Padalīties ar to, cik tālu es esmu tikusi un kur šobrīd esmu. Un tāpēc teicu, ka es meklēju ceļu, ar jūsu palīdzību varbūt saprastu visu, ko es tagad mācos, jo es absolūti mācos, aizvestu līdz skolai un saprast, kā iedot viņu tieši tā kā tur, kas ir viss šis te kopējais mērķis. Nu, lūk, un tad es sākšu noteikti, tā kā arhetipus vispār nosauc Jungs, tad es sākšu arī ar to Junga schēmu, ar to, ko Jungs ir pateicis. Tad arhetips arhēja sākums, tipas ir nospiedums, tad tas sākuma nospiedums, ko Saulita arī teica, tas ir kaut kas ir radies kopā ar zemi, ar zemi, ar pasauli, ar cilvēkiem. Ja, un tad Junga schēma, Junga personības modelis ir tātad apzinātais, personīgais neapzinātais, kolektīvais neapzinātais. Un arhetipi pēc Junga dzīvo tad kolektīvajā neapzinātajā. Mūsu personīgajā neapzinātajā dzīvo kompleksi, kurus mēs bieži vien varbūt arī nosaucam par arhetipiem. Nezinot, kā kompleksi rodas, tātad mums apziņā ir kaut kas noticis, kaut kas, ko apziņa negrib īsti pieņemt, un tad viņš aiziet personīgajā tajā bezapziņā neapzinātajā. Arī šeit varētu strīdēties par terminu zemapziņa, neapzinātais. Man droši vien arī viņi kaut kur būs viens termins otrs, bet es domāju, ka mēs saprotam, ka tas ir kaut kas ir zem apziņas. Vai viņš saucās neapzinātais, vai viņš saucās zemapziņa. Nu, lūk, tad arhetipi. Es nelasīšu visu šo te, jūs varat lasīt, un pēc tam jau šo prezentācijas arī varēšu padalīties. Ja, tad ir vairāk arī šie mēģināju savilkt dažus formulējumus. Ja, tad kolektīvās bezapziņas nospiedumi cilvēku dvēselē. Tad universālie tēvi pirmformas. Tā. Funkcijas, tātad arhetipi, kas ir psihiskās enerģijas nesēji, kompleksu veidotāji, kas virza psihi uz kaut ko, piepildot apziņu ar kaut ko. Šie te visi pēc Junga. Tie nav mani izdomāti, mēs par viņiem varam strīdēties un varam šodien arī formulēt kaut kā savādāk. Ja, tad arī ir tā pārmantojamība, bipolaritāte. Nu, lūk, un šeit ir tā pēc Junga tā psihis struktūra, kur ir apzinātais, kas ir augšā un apakšā, tad ir neapzinātais. Platība ir kaut kas ir šeit visapkārt. Jā, šeit arī izskanēja Saulība teica jēdzienu platība, tad pēc Junga platība ir šis te viss kopā. Jā, tad gan kolektīvais apzinātais, gan kolektīvais neapzinātais, gan arī šis te, kas ir augtī, tas ir personīgais apzinātais un personīgais neapzinātais. Ja? Un tad šeit virsū ir tā, ka persona. Persona ir tas, ko mēs te šodien runājām par sevi, kas es esmu. Tad persona, ko mēs rādām citiem, ir iekšē dziļākas struktūras, jā, ir mūsu ego. Un tieši pretī ir ēna, jā, to, ko mēs no ego izstumam laukā, ko mēs negribam ieraudzīt, negribam pieņemt. Tur mēs izstumjam ārā laukā, lai neredzētu, un viņš aiziet ēnā. Jā, tas bija pirmajā schēmiņā, viņš aiziet tur ēnā. Nu, lūk, un tad mums tur ir kompleksi. Un kompleksi ir gan apzinātie, gan arī neapzinātie kompleksi. Man, piemēram, visu bērnību bija ļoti liela kompleksi, par to, ka man ir liels augsts. Tie man apzinātie kompleksi. Bet ir neapzinātie kompleksi, kurus mēs neapzināmies. Ja? Un tad pēc Junga anima un animus, tie ir tie galvenie arhetipi, ko Jungs apskatā anima, animus un ēna. Tad anima, paskatīsim tālāk, tad tie ir īpaši svarīgas arhetipiskās figūras, kas vienlaicīgi pieder gan individuālajai apziņai, gan ir dzīvi iesakņojušies kolektīvajā. Paiesim atpakaļ. Viņi pieder gan individuālajai, viņi tāpēc ir šeit robežā, jo viņi gan pieder individuālajai, gan kolektīvajai. Un īsti tad nevar saprast to robežu, kad viņš ir individuālais, kad ir kolektīvais.
Nu, lūk, tad anima, kas ir anima, varbūt to gan mēs varam noformulēt šodien, ja anima nav sievišķais arhetips. Tas ir sievišķā daļa vīrietī. Tad mums katrā sievietē ir femīnā daļa un animusa daļa. Un katrā vīrietī ir maskulīnā daļa un animus daļa. Ja, tad es neesmu anima, manī animas nav, lai gan manam animusam ir animas daļa. Mēs drusciņi paskatīsimies, kādas pasakās, kā tas izskatās, un tad varēs arī saprast, tātad arī vīrieša animai ir animusa, viņa ir vīrietim ir vīrišķā, maskulīnā daļa, ir animus daļa, kas ir sievišķā vīrietī, un arī tā ir animai var būt animus. Nu, īstenībā tas viss ir tik sarežģīti. Un vēl arī tas, kad visas šīs lietas es mēģināju noformulēt, un tad, kad viņas tā cenšas noformulēt, es tā vienā pasakā, es tagad kaut ko saprotu. Tad, kad es ņemu nākošo pasaku, tad tas man slīd ārā no rokām, un nākošajā pasakā jau tas viss savādāk. Jo vispār nav iespējams tik precīzi, konkrēti pateikt un konkrēti satamborēt. Man patīk Salvīt tās šis iedziens satamborēt. Viņš nav, tā ir tik dzīva sistēma, kurā nepārtraukti viss mainās. Tā, un ēnā, tad ēna ir zemapziņā tie nospiestie kompleksi, ko mēs savā apziņā negribam pieņemt. Mums pēc tam paskatīsimies, kā tas ir, ja? Tātad animatūras, to mēs izrunājām, ja? Ja, tad ēna satur morālo problēmu. Ja, tad ēna ir atkarīga no tās vides, tas, kas notiek mūsu ēnā, ēna nav nekas slikts mūsos. Bet ēnu veido arī kolektīvā apziņa, kādas vērtības mums ir audzināts. Ja ir audzināts, jābūt ir tādam, tad kaut kas tāds, kas nāk no instinktiem, kaut kas tāds, nezinu, kas kā varētu piemēram pateikt, ja kolektīvā apziņa saka, šito nedrīkst, ja? Puikas nerāda, pie galda nedrīkst smieties, ja? Kājas nedrīkst kustināt, sežot kaut kur. Mēs zinām, mums ļoti daudz šādi. Tas ir ielikts, un ja nāk šis instinktīvi nāk, ja puika grib raudāt, tad tas ir slikti, ja? Un tas aiziet automātiski ēnā. Un tas nav nekas personībā slikts. Tas vienkārši ir kaut kur aizgājis dziļumā, un viņš nav redzams. Tā kā personā augšā viņš nav redzams, bet viņš ir apakšā. Un agrāk vai vēlāk viņš nāks ārā, bet jautājums, cik viņš ilgi tur ir stāvējis, ar kādu enerģiju viņš nāks laukā. Ja nākot laukā, viņš var ar diezgan pūstošu enerģiju. Ja viņš kādreiz ir apzināts, ka viņš, jā, var to darīt, tad viņš neaiziet tur lejā zemapziņā. Ja? Tad ēna nav negatīvā puse, tā ir vienkārši mūsu puse. Kura lūk mums ir labāka, sliktāka? Abas ir labas, un tieši tāpat arī mūsu ēna, viņa nav sliktāka, viņa vienkārši ir nerealizējusies. Tā, un Jungs arī teica, ka cilvēks, kuram nav ēnas, viņš ir kā vampīrs, ja pats vēlns. Jā, jo kad mēs ēnu neredzam? Kad mēs neredzam savu ēnu, vispār mēs nevaram redzēt ēnu. Tumsā, tieši tā, jā. Tātad, ja man ēnas nav, tad es īstenībā esmu savas patības tumsā, nevis gaismā, jo tikko es izēju gaismā, ups. Ja, tad Jungs teicis, ka viena ir sava ēna, un jau mazāk tā ir saistīta ar individuālo apzināto dzīvi, apzinīgo dzīvi, jo tā ir tumšāka un blīvāka. Jā, tikai tad, kad mēs varam apzināt to savu to ēnas daļu, tad mēs tikai varam viņu transformēt. Ātrāk nemaz. Ja, tad tā. Tā, kas pasakās arī parādās, un arī par ko Jungs rakstījis, tā ir patība. Ja, patība ir psihiskas pašregulācijas centrs. Ja, un tad tā ir atkarīga no individu. No tā ir atkarīga individu pašsajūta. Tātad veselums, ja. Un ozols, ja, Saulīt teica, ka ozols simbolizē vīrišķo, tad pasakās vairāk ozols simbolizē patību. Tā kā dzīves koku, dzīvības koku, pasaules koku. Ja tā vairāk ir patība.
Ja, tā, un ego tātad ir apziņas centrs, bet nevis visa apziņa, bet apziņas centrs. Tā, pagaid par patību. Ja tu saki, tas ir koks, jā, viņš ir, bet vai šī patība ir kā arhetips vai tas ir kā simbols, jo pasaules koks, jā, tas ir ozols simbols. Es domāju, ka ozols ir simbols patībai. Patība nav simbols. Patība ir kaut kas tāds. Tas nozīmē tā, ka patību... Pašregulācijas centrs. Pagaid, tad sanāk tā, ka patību simbolizē pasaules koks. Arī, redzi, jo pasaules koks nav tikai ozols, ja? Pasaules koks ir arī vēl citi. Tas pats, jā. Bet viens no simboliem, redzi, tur ir tā lieta, kad viņa tikko tā kā viņu nosauc, jā, kad Dainis teica, viņš izslīd kaut kur, jo kaut kur citur kaut kā viņu var nosaukt savā. Ozols ir daudz nozīmīgs, vienkārši viņam nav ar vienu nozīmi. Jā, un nevar pateikt, ka tikai, jā, bet viņš ir arī tā kā vīrišķais, arī kā vīrišķais simbols. Es esmu par to, ka nevis nevar pateikt, bet vajag pateikt pēc iespējas vairāk un piefiksēt visu, un tad ieraudzīt visu to, ka viņš nav nepasakāms. Jā, droši vien, ka tā arī ir. Bet, zini, kā nevar pateikt kā, ka tas ir tikai tā. To nevar pateikt. Nē, katrā kontekstā jāstāst katrs konteksts. Jā. Tas, ka tā jāiet runa par to kodolu, tad iet par ozolu zīli, bet ja iet par attīstību, tad mēs redzam koku ar saknēm stūru un nav jau... Jā, viņš... Nu jā, tad mazlietiņa mēģināja tās funkcijas arī, tā kā tagad mēs tuvojamies tām latviešu tautas pasakām, jā, nu tā kā tās patības funkcija ir apvienot gaišos, tumšos psihiskus spēkus, tad apvienot to augšu ar apakšu. Ja arī tas ozols ir, viņi ir augšu, viņam tik padāts ir apakšā, un nevar viņus sadalīt vienot. Vienkārši viens ir redzams un otrs ir neredzams. Un ego ir apziņas centrs, un ego varonis, kurš iet pasakā, kurš ir pasakas varonis, viņš būtībā simbolizē ego. To mūsu ego, to apziņas centru. Tā. Un tas ego kompleks, Jungs viņu arī nosauc par ego un arī par ego kompleksu. Un saku, ka tas ir bipolārs, un es vienu pasaku nodemonstrēšu, kur ir ļoti labi, ļoti precīzi tieši šīs te ego kompleksa bipolaritāte izpaužās. Ja, kad viens saistīts ir ar identitāti, ar to, ko es nesu, un otrs ir, un tikpat, viņš ir ļoti cieši saistīts ar to aspektu, kas ir izstumts zemums. Viena ļoti labi latviešu tautas pasaka ir. Tiešām šovakar mēģināšu nodemonstrēt. Tad vēl arī Jungam ir tāds arhetips kā triksters. Mitoloģijā viņš arī tiek folklorā lietots kā dievība, gars cilvēks, bet viņš ir arī kā antropomorfs dzīvnieks, tas tā kā puscilvēks, pusdzīvnieks, kurš veids kādu neatļautu, nelikumīgu darbību, vai vienkārši nepakļaujas, ja, tā kā teicis Mefistofels Faustā, es esmu tā spēka daļa, kas mūžīgi vēlas ļauno, bet mūžīgi izdara labu. Un tautas pasakās ir ļoti daudz tādu, kas it kā dara ļaunu darbu, bet ja pēc tam padomā, bet ja viņš nebūtu to darījis, ja viņš nebūtu to ļaunumu, it kā ļaunumu, nevis pavisam ļaunumu, bet kaut ko sliktu izdarījis tām varonim, ja, tad nebūtu virzības. Tad tas triksters ir tās kolektīvās ēnas figūra, bet viņai ir dzīvnieciska, instinktīva daba, kas tomēr ļauj attīstīties, kas ļauj būt attīstībai. Nu, viņš ir nesakarīgs un bezapzinīgs un reizēm arī cietsirdīgs, bet tas, kurš, kā tiešām Fausts ir teicis, Mefistofels teicis, ka es esmu tā spēka daļa, kas mūžīgi vēlas ļauno, bet mūžīgi izdara. Tā, tas ir pasakās ļoti, ļoti raksturīgi. Varbūt tas ir tas, par ko pedagogi bieži vien saka, ka nevajadzētu tās ļaunās lietas liktajiem bērniem.
vajadzētu, man vecāki arī saka, kad mēs ar pasakām strādājam, ka, šitās te vietas es no pasakas griežu laukā, jā, nevar, nav redzama attīstība, nenotiek attīstība, lūk. Tātad tovamies brīnumu pasakām, un jūs varat izlasīt, kas ir brīnumu pasakās atspoguļots, to mēs arī pagājušajā reizē runājām. Tātad varonis arī kalpo par to arhetipisko modeli, kā uzvesties, kā iet. Un bērni, tad, kad viņi lasa pasakas, viņi diezgan daudz identificējas ar pasaku varoni. Principā visās pasakās. Viņš identificējās, un viņš ir tas, es esmu tas. Un viņš piedzīvo to, ko tas varonis piedzīvo. Mēs lielie arī tāpat darām. Skatoties filmus, seriālus, raudam, sievietes. Vīrieši arī labi. Jā, tas tāpēc, ka mēs identificējamies, jā, un tāpēc arī tas ir tas, ko dod pasakas, un brīnum pasakās, tad ir iespēja cilvēkam piedzīvot tas visus brīnumus. Ja tā. Un tāpat, kā es pagājušajais teicu, un šodien to mēs arī darīsim, kad mēs pasakās skatāmies, ka tās ir mūsu psihis daļas. Visi tādi pasakās, viss, kas pasakā notiek, tas notiek mūsu iekšā, mani iekšā. Tā. Gribās piebilst, notiek, tā kā tu teici, ka tas notiek, ka notiek kā ritmiski no vienas puses, no otras puses, dažādos dzīves posmos vai dažādos dzīves periodos. Notiek tiešām ar visiem cilvēkiem viss, jāsaka. Jā. Un to, ko arī tu, Saulīt, tikko teici, ka mums vajadzētu mēģināt nodefinēt, kurā vecuma posmā, kas ar viņu notiek. Būs ļoti grūti to izdarīt. Tāpēc, ka katrs cilvēks nāk no savas vides, viņš atnāk uz skolu, viņš neatnāk kā balta lapa. Mēs nevaram viņam tagad sākt balto grāmatu absolūti rakstīt. Viņš nāk no savas ģimenes, kur ir savai ģimenei jau tā kolektīvā neapzinātā daļa. Varētu katru šādu te modeli, ko es zīmēju, tādā varētu zīmēt katram cilvēkam, katrai ģimenei. Un tur būs, viņus nevarēs vienādi tā, mēs tā smuki apnākts un tā, mums varam likt iekšā, veicināt, likt, dot, bet vai paņems? Zini, ko var? Tieši ņemot prātā noteikti harmonizēt. Skola var harmonizēt, un skola var arī, mēs paši zinām, ka reizēm radīja pirms spriedze. Jā. Tas, uz ko mūsu uz ko mēs varam tiekties reāli. Mēs varam tiekties uz kaut kādu tādu harmoniju vai ritmu, vai cilvēks ir izkrits no tā ritma, kad skola ir tā vidskola, bet palīdz iesinhronizēties tādā labvēlīgā ritmā cilvēka augšanai. Es domāju, tas ir reāls vērķis. Skola īstenībā var dot tādu drošu un atbalstošu vidi. Mēs tas viņai būtu jābūt. Tāda kādai viņai vajadzētu būt, ka būtu skolas mērķis, jā. Ne tik daudz dot zināšanas un prasmes, cik palīdzēt izaugt. Mēs jau zinām, ka ir pirmskolā, pieņemsim šīs vērtēšanas karti, kad atnāk bērns no mājām, ja, tad to viņš prot, neprot, viņam uzmanība ir, nav. Mēs to tomēr novērtējam. Mēs novērtējam, kādā stadijā viņš ir, un mēs zinām, kas viņam būtu jāattīst. Tā kā ir definēts, kas šajā vecuma posmā, teiksim, viņam ir jāatpazīst jāatcerās 8 vārdi vai 8 lietas, tajā vecuma posmā tur 5 lietas, un tā tas ir jau izdarīts, bet jautājums ir, šis jautājums, vai mēs varam vēl kaut ko pildu klāt pie tā. Es saprastu ar šiem ar psihiskiem procesiem, kas ir saistīti jau ar šo te garīgo sfēru, ar to. Vai te var vēl kaut ko pie šādas vērtēšanas kartas pildu klāt, jo tā jau esošā vērtēšanas karta, viņa nav metama zemē. Viņa ir pozitīva, bet jautājums jau šajā vecuma posmā, kā virzīt to, lai viņam sāk tēli viņā dzīvot, lai viņi palīdz viņam neutralizēt to situāciju, tad kāda viņam ir tajā ģimenē, un kā viņš var attīstīt simbolisko domāšanu. Kā var novērtēt simbolisko domāšanu, vai viņš domā simbolisko, nē? Kā var novērtēt? Var novērtēt. Viņš spēja ieraudzīt vienai situācijai vairākus aspektus. Par tām animus un animus funkcijām, kas ir ļoti būtiska lieta,
Ja, tad animas funkcija ir aktualizēt neapzināto saturu dvēselisko vīrišķajā. Ja, jo vīrietis ir vīrišķais logos, vīrietis tā vertikāla, ja, un animas funkcija vīrietī, animas funkcija ir tad aktualizēt neapzināto un dvēselisko. Tā kā piepildīt vīrišķo maskulīno ar dzīvību. Sieviete ir tā, kas dod dzīvību. Un animusa funkcija ir atvērt apziņu, tad sievietēs atvērt apziņu, kas saistīta ar logosu, piedot jēgu tai dzīvībai, nevis sieviete dod dzīvību, bet animusa funkcija ir piedot dzīvību, jēgu tam, ko sieviete dara. Tad sieviete tā kā animus funkcija to dvēselisko iedot vīrietim, maskulīnajam, un animusa funkcija ir piedot jēgu tai dzīvībai, kas ir tai femīnai. Ja? Kāpēc es tagad to atcerējos? Tāpēc, ka jūs teicāt, ka ir dažādi. Un šeit ir tas, ka mūsos iekšā ir šis vīrišķais un sievišķais, un ir šie dažādie viedokļi. Un tad, ko saka pasaka? Kāpēc pasakās pārsvarā beigās ir jāprecējās un dzīvoja laimīgi? Kas ir tā precēšanās? Tur notiek tieši tā savienošanās, kad vīrišķais savienojas ar to animu, viņš aprec viņu, ja tā meita dabū to ķēniņu dēlu, dabū to animusu. Ja notiek savienošanās, un tad nav šī tās dusmas, par kurām tikko Saulita teica, ja? Bet ir sapratne, kad ir tā, un ir arī šitā, ir tā savienošanās, un tas pasakās, tāds pasakās ir ļoti, ļoti daudz. Tad mēs drusciņas mēģināju salikt tēlus, bet tā nav absolūtā patiesība, ko es uzrakstīju. Es tikai mazliet pamēģināju, ja? Tas nav tikai tā, jo arī tās pasakas, es ierakstīju šeit pasakas, kuras varētu attiekties uz animu, bet arī viņās ir iekšā vairākas šķautnes. Ja? Tā, iepriekšējā reizē mēs runājam, ka uz katru pasaku var paskatīties no dažādām šķautnēm. Un dažādos laikos un uz katru pasaku varēs interpretēt absolūti dažādi. Tāpēc nekas, ko es tagad saku, nav absolūtā patiesība. Es nepretendēju uz to. Tas ir tikai kaut kādas apjausmas, esot mežā, varbūt ir šitā, un varbūt smaržo šitā, un varbūt garšot šitā. Nu tā, tad animas darbība, kas notiek, viņa ir pārsvarā pasīva, izpausmes pasīvas un darbība ir tā ir tā meitene, anima, kura vērp, gūs stikla zārkā, kaut ko auž, tīra, mazgā, kopi, audzē. Es pierakstīju viņas kā pie animas, bet tās ir arī, varbūt arī tās femīnās daļas attīstīšanai, tās pasakas. Tā, animus ir tātad puisis dēls, zaldāts, ķēniņa dēls, un viņu izpausmes ir aktīvs. Viņš iet, cīnās, dara, nogalina, var sakot, darbība. Ja, meklē atbildes uz princes mīklām, piemēram, arī tā ir darbība. Ja, tā ir prāta, ja, intelekta darbība. Un arī šeit mazliet pierakstīju pasakas. Ja, piemēram, ja es lasu pasaku par pēnrušķi, tā vairāk ir par femīnu, stāsts par femīnu, par femīnās daļas, manas sievišķās daļas attīstību. Bet, lai es varētu pilnībā attīstīties kā sieviete, man ir jāiziet šis process, satikties ar to savu animusu. Ja, tad šeit, un tāpēc es teicu tās pasakas, kuras atlasīju, es pierakstīju, bet pēc tam es gribēju viņas izdzēst, jo es nezināju, vai tas ir absolūti tieši tā. Ja, tas ir diskutabls jautājums. Un vīrišķais, ja vīrietim, katram vīrietim savā dzīvē ir jāiepazīstās savu animu, viņam jāsatieks ar to savu animu. Kāpēc vīrieši satiek tādu vienu sievieti, un otru sievieti, un trešo sievieti, un Junga skolas pārstāvi arī tagad, kas strādā ar jungianisko to terapiju,
Jā, tā arī saka, ka vīrietis nemeklē sievieti, viņš meklē savu animu. Tas to sievišķā daļa vīrieti ir tā definīcija sākot. Tas nozīmē, ka tas vīrietis meklē tajā sievietē to savu iekšējo savu sievišķo daļu. Viņam trūkst, un viņš meklē, lai viņš varētu piepildīt sevi, viņam ir vajadzīga tā sieviete. Tāpat kā sieviete ir vajadzīgs tas vīrišķais. Nē, nu var radīt sevi, protams, ir iespējams. Jā, un tad... Tad nevajag. Bet ok. Un varbūt arī tā ir, kad uz vecumu vairs tik ļoti nav svarīgi. Tur ir citiem. Arī droši vien, bet arī tas iekšējais, tad, kad mēs piepildām sevi ar abām tām daļām, tad varbūt dzīvo divi cilvēki blakus vairs, kas nav atkarīgi. Jo kamēr nav katrs cilvēks piepildījis savu ar šīm savām abām daļām, mēs esam atkarīgi no otra. Ir atkarības, ir pāratkarības. Tiek arī enerģetiskā kaut kāda ņemšana liela. Jā? Ņemšana visu laiku notiek. Nē, bet tad ņemšana un došana. Ņemšana un došana notiek tad, kad tu esi pats sevī. Jā? Jā, ja tu sevī neesi atradis, vīrišķo, tad tu viņu kārtīgi ņem no tā otra, un viņš jūt, un viņš ir... Šitā ņem no otra, jā, tev ir jādod man. Tu dod man vajag. Man ir bads, atdod man. Jā. Viņš to jūt, un tad viņš kratās vaļā no tevis. Jā. Un tas ir diezgan arī saistīts ar šīm savām iekšējām daļām. Cilvēkam vispirms jābūt pašpietiekam, tad nebūs problēma, ja tikai nav pašpietiekam. Vispirms viņš nevar būt pašpietiekams. Viņam ir jāiziet sākumā caur šīm... Nē, no attīstības procesam ir jāiziet sākumā. Bet ir cilvēki, kas arī piedzimst pašpietiekam, tā nav, ir dažādi cilvēki. Tad par tām vairākām realitātēm pasakās ir šī darbība vairākās realitātēs. Jā, ir tā sociālā garīgā pasaule. Lai ieraudzītu un varētu transformēt šos kompleksus, kas nospiesti ir ēnā, ir jātiekas ar tiem aci pret aci un ir jānonāk tur apakšā. Un pasakās varoņi pārsvarā, brīnum pasakās, viņi ar to arī nodarbojas. Viņi iet, meklēt, un viņi vienmēr nonāk tur apakšā, tur kolektīvajā. Gan kolektīvajā, gan personīgajā zemapziņās. Tā, tad garīgā pasaule, fiziskā pasaule, jā, kur ir garīgajā pasaulē ideālisms, fiziskā pasaule, materiālisms, jau pagājušajā reizē šo te rādīju, man ļoti patīk, jo pie apzinātas dzīves nevar aiziet, manuprāt, dzīvoju tikai garīgajā un nevar aiziet, dzīvoju tikai fiziskajā. Un pie tās apzinātās, kas ir tur kaut kur pa vidu, pie viņas var aiziet, aizījot tajā lejā. Savādāk nevar. Un tur ir ļoti daudz briesmīgas lietas. Tur ir tumšs. Tas ir pašu briesmīgas lietas. Jā. Viņiem patīk pasakas, man tiesām. Viņiem patīk, tāpēc, ka tas ir dzīvi, tāpēc, ka tas ir pa īstam. Tāpēc, ka tas ir par viņiem pašiem. Tas ir par viņiem pašiem. Lielā pasaulē taču ir patiesībā ļoti nezinām un bīstami. Jā. Un tāpēc arī viņiem šie briesmoņi ļoti vajadzīgi, lai viņi iemācītos pavarēt savu laiku. Un tad mēs varētu paskatīties konkrētas pasakas. Tātad es jums ielasīšu pasaku. Latviešu tautas pasaka. Jūs esat mieri, ka es jums lasu pasaku? Jā? Es pirmo izlasīšu meiteni meklē savus brāļus. Tā ir pasaka, kuras sižeti ir visās šis sižets ir visu tautu pasakās. Un ir ļoti labs latviešu tautas. Tātad, vienam ķēniņam ar ķēniņiem bija 6 dēli, bet nevienas meitas. Kad ķēniņiem atkal bija cerībās, tad viņš tik vien vēlējās, lai viņam būtu meita. Kad tiešām bija piedzimusi meitenīte, un dēli tajā laikā bija izdarījuši kādu bērnišķīgu palaidnību. Un ķēniņš dusmās iesaucās, kaut jūs visu uz mežu aizlaistos. Tā pašā brīdī dēli pārvērtās par baltiem gulbiem un aizlaidās patiešām uz mežu. Kad ķēniņa meita jau bija paaugusies, viņa dabū dzirdēt, ka viņas dēļ brāļi ir pārvērsti par gulbiem. Viņi ir tik nelaimīgi brāļi, viņai ļoti žēl, un viņa apņemas tos uzmeklēt. Tā ķēniņa meita aiziet tajā
pašā mežā, kur aizlaidušies viņas brāļi. Viņa tikmēr tur staigā, kamēr atrodas starp kokiem viena maza mājiņa, iekšā iegājusi. Viņa tur redz 6 gultas, pie galda 6 krēslus. Viņa slāk istabiņu, sataisa gultiņus, nomazgā traukus un pati paslēpjas. Vakarā tur atklājas 6 gulti, nomet gultu spalvas un pārvērš par cilvēkiem. Viņa apskata istabiņu un brīnās, kas tur tā būtu strādājusi. Un iznāk arī māsa no paslēptos. Visi ir priecīgi, ka ir tik laimīgi satikušies, bet prieki nebija ilgi, jo brāļi izstāstīja, ka viņiem tomēr jāpaliek par gultiem. Māsa prasa, vai jūs nemaz vairs nevarat tapt par cilvēkiem? Varētu gan, bet nav jau tādi glābēji. Nu kā, es jau esmu atnākusi jūs glābt, bet tev, māsiņa, tāds darbs būs par grūtu. Tas, kas mūs grib izglābt, tam 3 gadu laikā jāpataisa mums katram viens nātru krekls. Un par to visu laiku nav brīvi nerunāt, nesmieties, neraudināt. Māsa apņemas visu izdarīt, uzmeklē mežā vienu lielu cauru ozolu un apmetas tur uz dzīvi. Brāļi viņai sagādā pārtiku, viņa tikai krāja nātras kreklu taisīšanai. Nātras raujot un šķiedrus taisot, viņa sasprāgā rokas līdz asinīm. Bet visu viņa mierīgi pacieš, un 2 gadi jau ir laimīgi izturējusi. Te vienu dienu jaunais ķēniņš nāktē mežā zvērus medīt. Viņas suņi atrod nelaimīgu māsu ozolā. Suņi sāk stipri riet, un pats ķēniņš sāk skatīties, kas tur ir. Ieraudzījis kokā meiteni, viņš prasa, kas viņa tāda ir un ko viņa te dara. Jaunava neatbūt neviena vārda. Tad ķēniņš sauc, lai Jaunava kāp zemē, bet viņa tik sēd, nekustēdamās ozola zarā. Nu ķēniņš pats noved meiteni zemē, kas tagad jau ir izaugusi par skaistu Jaunavu. Lai gan ķēniņš notura Jaunavu par māmu, tomēr viņām tā tik ļoti patīk, un viņš grib viņiem sev līdzi uz pili. Jaunava paņem savus nātru šķiedrus un brauc kopā ar ķēniņu uz pili. Pilī Jaunava atkal nerunā, nesmējas, nerauda, tikai vērbi savus nātru šķiedrus. Ķēniņš beidzot aprecē kluso Jaunavu, lai gan viņa pamāta vecā ķēniņiene Jaunavas pavisam negrib ieraudzīt. Pēc zināma laika jaunajai ķēniņienei piedzimst dēls, bet vecā ķēniņiene pa nakti to nozūda un liek aiznest uz mežu, lai jaunajai ķēniņienei apsmērē lopas ar asinīm. Nu, māmā ķēniņiene tiek apvainota par cilvēku ēdāju, papēdus pati savu dēlu. Gribot, negribot arī ķēniņam, tāda noziedzniece ir jānotiesā uz nāvi. Gan ķēniņš vēl vilcinās ar sodu, bet pamāta to vien runā, ka vajag steigties. Un beidzot jau ir noliktā diena klāta, kad jaunā ķēniņiene tiks pakārta. Tā laikā ķēniņienei beidzas arī 3 ciešana gadi. Viņa jau ir pabeigusi šūt savus 6 nātru kreklus. Tā brīdī atklājas 6 gulbi un ķēniņa nosviež tiem savus sagādātos nātru kreklus. Gulbi tagad pārvēršas par cilvēkiem. Viņi ir atnesuši arī mazo puisānu līdzi, kas ir jaunās ķēniņienes dēls, ko pamāta bija likusi aizmest uz mežu. Nu, arī aizlieguma laiks ir pagājis un ķēniņiene pati var sākt izstāstīt, kas ar viņu ir noticis. Ļaunā pamāta dabūja sodu, kuru gribēja uzlikt jaunā pamāta dabūja sodu, kuru gribēja uzlikt jaunajai ķēniņienei, bet ķēniņš ar savu ķēniņieni un dzīvo laimīgi. Bija dzirdēta pasaka, ne? Vismaz kaut kas līdzīgs šai pasakai. Nu tā, tad kas šeit notiek? Mēs varētu mēģināt paanalizēt, pacelāt, paskatīties, kas šeit šajā pasakā ir ielikts. Ja, tad kas notiek? Ir pašā sākumā noticis kaut kāds nedarbs. Nav viņš aprakstīts, bet ja mēs skatāmies no paša sākuma, ja, tad ķēniņš varētu būt tā kolektīvā apziņa. Dažādās pasakās viņu varētu arī, ķēniņš ir kaut kāda kolektīvā apziņa. Vecais ķēniņš. Vecais ķēniņš ir vecā sistēma, un viņš varētu simbolizēt kolektīvu apziņu. Un kolektīvi apziņā šie te jaunie mazie puišlīši ir kaut ko pastrādājuši, kaut kādu mazu nedarbu.
Bet ir ieradusies šī meitene pasaulē, kas ir ļoti, ļoti, ļoti gaidīta. Un tagad viņa audzina šo mazo meiteni, ķēnīt. Mazajiem puisīšiem nav nekā, viņi ir projām mežā. Viņi ir mežā, viņi ir nostumti apakšā zemums. Viņi ir prom. Un ziņā tātad patībā, bet tajā personā ir šī meitene, ir ģimene, ir ķēniņš ar savu ķēniņiem, laimīgi audzina savu meitenīti un īsti pat arī neatceras par tiem pušviešiem. Tie ir tā, ka sākumā viņi parādās kā kompleksi, kas ir nostumti zemapziņā. Kaut ko viņi pastrādājuši, mums viņi vairs te nepatīk. Meitene ir, baigi forši, bet meitene, kurā simbolizē sākumā to ego saka, te kaut kas nav kārtībā, kaut kam vēl te ir jābūt. Viņa jūt, ka kaut kam te ir jābūt, tad kaut kas, kas izstumt ar zemapziņā, viņa meklē. Nu, protams, kad viņa var atrast, vai tur apakšā. Viņa dodas mežā. Un aizgājusi mežā, viņa atrod šo mājiņu un saprot, viņa arī viņus iztīra, jā, tātad ir šis te viņas darbs, viņa iztīra. Tad var redzēt, ka šie kompleksi, šie viņas brāļi, dzīvo nekārtīgi, būtas viņam nav saklātas, nav sakārtotas, trauki nenomazgāti, jā. Nāk šī sievišķā daļa, jā, tā ir tā, varētu viņu saukt par animas daļu, jā, kura vispirms viņu sakārto istabu viņiem. Viņu sakārto istabu ārējo, var redzēt. Un tad viņi paslēpjas, jo brāļi viņiem nav viņas redzējis, viņi nezina, kāda ir, kas notiek ar tiem kompleksiem, kad es viņus ieraudzīšu, jā, tā kā mūsu psihē, es to ļoti labi zinu no terapijas, kā tas notiek, kad iet terapijā un man šitas ir un tagad man terapeitam šitas jāpastāsta, ka man ir šī tāda īpašība. Es to nevienam nekad neesmu teikusi. Un tad ir labāk paslēpties, lai neredz. Bet viņi ierauga tos brāļus, viņi redz, ka viņi ir gluži, noburts ir noburts, un kamēr ir noburts, tikmēr viņi ārā nelien. Bet tad, kad viņi parādās cilvēku izskatā, viņi iziet ārā, tad notiek šī satikšanās. Bet satikšanās nav laimīga, jo izrādās, ka lai viņus dabūtu atpakaļ apziņā, ir jāveic ļoti grūts darbs. Brāļi saka, nav jau tāda glābēja. Bet šī meitene simbolizē tā māsa to animas daļu, jā, to dvēselisko. Viņa saka, es varu apdvēseļot šo te, nostumt to šo kompleksu. Es varu to izdarīt. Un šis darbs tātad ir ļoti grūts. Ir veseli 3 gadi, ja ir ar rokām jāsaplūc nātris. Ja, mēs varam skatīties ar simbolis, kas ir nātris. Nātris ir medicīnā izmanto, lai apturētu asins, ja, kas ir asins. Tad, kad mēs dusmojamies, kas mums riņķo asins, ja, un viņai tas arī šis uzdevums nerunāt, nesmieties un neraudāt. Tas nozīmē, ka ir jābūt tik ļoti savāktai sevi iekšā, jā, neizšķērdot nekādas emocijas. Es tev uzreiz pateikšu vēl vienu interesantu aspektu. Nātris. Nātris ir milzīgs dabīgā dzelzs daudzums. Tātad, ja mēs taisam nātru kokteili, mēs uzņemam dzelzi. Ja mums ir nepietiekošs dzelzis, mums iestājās tā anēmija, bet anēmijas tā kā rezultātā ir iespējama arī šie te daudz lielākā mērā šie garīgie kādi pārdzīvojumi, jo vairāk ir dzelzs, jo mēs arī vairāk piezemējamies. Tā kā šī gadījumā nātru krekli, kā dzelzs. Kā sazemējums iespējams. Un arī te kaut kāda tā nātru kreklu uzvilk, lai viņš izdzētā, lai piekļūtu dvēseles. Lai izdziedinātos, viņai jau šī kompleksa izdabūt laukā. Un es arī vēl lasīju, kad senatnē nātris noklāja zārkus, kamēr stāv virzemē, nav aprakst, tad apklāja zārku, lai svaigumu vairāk uzturētu svaigumu. Jā, bet nātris izmanto arī tātad, lai raganas aizbiedētu, lai ļauno aizbiedētu. Tur ir zinām, askēzē man, cik es atceros viduslaiku, tajās askēzēs arī kaut tika lietot nātru kreklu, tātad tas
Jā. Tad šeit ir tāds ļoti spēcīgs simbols, parādās nātru krekls. Kaut kāda audeklis viņai jāuz, bet un arī aust, viņa auž audeklu, jā, lai pagatavotu šo te kreklu. Un audeklis jau arī, ko nozīmē aust, jā, tas ir, mēs tā kā veidojam to pavadienu, un tā, lai kamēr ar 6 kreklus un 3 gadus. Jā, un arī kreklis, ko nozīmē. Kreklis tas vairāk ir, tā kā sociālā kreklis vairāk atbilstu tai ne apziņas, bet personai, jā, tā kā kreklis ir personai. Es saku, tā ir cilvēka vitalitāte. Vitalitāte. Mēs sakam veļa. Tas ir veļa. Velis saucamais. Velis. Dubultnieks. Dubultnieks, bet arī kreklis ir tas, kas ir vistuvāk ķermenim. Tā kā, jā, nevis mēteli, nevis cepuri, nevis cimdus viņam vajag, bet tieši kreklus. Un šeit ir tas simbolisms, tur arī vēl tas ir tieši. Te jau parādās tas nātra pret ļaunumu, tātad nātru kreklis, lai izbeigtu šo ļaunumu. Ja viņi varētu burt, jā, tad, kad viņš... Lai saglabāt, mēs runājām, ka, piemēram, makšķernieki lieta vēžus vai zivs. Lai saglabāts, lai ilgāk tātad viņām saglabātu svaigu. bioķīmiski ir iespēja saglabāt Svaigu konservēt. svaigu. Jā, bet tāpēc arī uz tiem zērkumiem. Jā. Ka viņam ir šīs spējas saglabāt ilgāk svaigu. Vienās makšķernieki liek zivs, notiec, liemežus un vēžu. Un ja runa par psihi kā tādu, tad ko nozīmē būt izslēgtai, visai tādām emocijām, tā kā negādāties, nepriecāties, tad ir uz kaut kādu laiku posmu, man fantāzija cilvēks kaut kādās sfērās, nezinu, pārmaiņās, kur tas viss varbūt apstādinās, bet vienlaicīgi ļauj izdzīvot. Nātru simbolisms. Gan nātru simbolisms un arī tā jaunava, viņa sēž ozolā. Jā, tātad viņa nevis ir vienkārši atslēgus savas emocijas, bet viņa sēž ozolu dobumā un viņa dara. Jā, viņa saplūc prasiņainām rokām šīs te nātras. Viņa auž, viņa šuj, gatavo tos kreklus, un viņa dara un viņa ir ozolā. Jā, tā kā viņa ir kontaktā visu laiku ar to pasaules koku. Viņa dara to transformācijas procesu. Viņa dara to transformācijas procesu, un viņa nav noslēgusies. Kā dzīvē, kā saka, iztērnējot, viņa nerunā. Varētu tā sīta savā istabā savus nātru kreklus darināt. Un es vienu nerunāšu. Nekas jau nenotiek, vai ne? Ir vienkārši atslēgtas emocijas, vai kad cilvēki ģimenē, piemēram, vīrs ar sievu vai māte ar bērniem vienkārši nerunā. Bet arī pašā laikā viņa aprecās, viņa dzimtēja bērnu, jā, tādu to. To es bišķiņ tālāk. Tas būs, jā. Tas nāks tad arī. Tā ir, un tad ir tad šie te vairāki posmi šeit jaunavai, kuri jāiziet. Ja, tad pirmais posms ir, kad viņa absolūti neapzināti dzīvo pie tēva un mātes. Viņa ir vienīgā meitiņa, viņa dzīvo pilī, viņa ķēniņa meita, tad viņai viss ir. Īsti vai viņa, mēs varam tikai, protams, fantazēt par to, kā dzīvo ķēniņa pilī. Ja? Ja viņa ir gaidītā, mīlētā, lolotā, jā, tad viņai iespējams, ka viņa ir arī palikusi tādā infantīlā, tādā patērētāja varbūt, bet tādā infantīlā. Viņa ir neizaugusi. Un viņai ir jāiziet tajā mežā, lai viņa sāktu augt. Un sāk augt viņa no tā brīža, tad, kad viņa sāk tīrīt to viņa istabu. Viņa sāk augt, viņa ar iešanu, aiziešanu mežā, un tad viņa sāk to savu personības attīstības ceļu, psihikas attīstības augšanas ceļu. Un tad, kad viņa ieiet tajā ozolā, kad viņa jau tais 2 gadus jau ir gatavos tos kreklus, var redzēt, ka jau ir pagājis posms, kad viņa jau ir jaunava. Jā, tātad fiziski viņa jau ir izaugusi no mazas meitenes par jaunumu, pat tiem pāris gadiem. Un tātad kaut kas jau ir noticis, attīstības kaut kas jau ir noticis. Un noticis ir tik tālu, ka jau var ķēniņa dēla suņi, viņu jau sāk saprast. Ja? Tātad jau kaut kāda
satikšanās ar to animusu, ja, tā ir femīnajam, ja var arī teikt otrā, ar to vīrišķo jau var notikt. Tātad attīstība nav tā, viņa nav tā, kad ir jānosēž visi tie 6 gadi, vai visi tie 3 gadi, kamēr tie 6 krekli ir gatavi. Citu tautu pasakās esmu lasījis, ka ir tieši tā, ka tikai tad, kad ir gatavi, tikai tā. Un tāpēc tik ļoti patīk šī pasaka, kad viņai ir šis te ļoti ielikt tas arhetipiskais arī tā attīstība. Un patiesībā es šobrīd to pat varētu salīdzināt ar sevi, ar to, kas notiek ar mani. Es arī šo pasaku, tad, kad es analizēju, es vairākas dienas ar šo pasaku staigāju, galvā, iekšā, visur mani iekšā. Un es domāju, ar mani taču notiek kaut kas ļoti līdzīgs. Es šobrīd sēžu uzolā, aužu šos tik reklus, un man tagad ir jābrauc un jāprezentē. Ja? Tad kaut kā, es vēl neesmu gatava, es absolūti neesmu gatava, man vēl nekas nav gatavs, ja? Bet es esmu tik gatava, kad atnāk Solvīti, noceļ man no ozolu un atveda šeit un saka, stāsti. Ja? Kaut kā tā, ja? Tas process ir par tādiem maziem metafiem. Ja? Nav vēl nekas gatavs, bet ir jau viņa tik gatava, ka viņa jau var ierasties pilnīgi. Bet viņa paliek sevī, kaut vai viņa vairs nesēž ozolā, viņa vienalga paliek sevī. Viņa nerunā, nesmējās, nerauda. Un redziet, šī pamāta, tā ķēniņa, viņa nav māma, pat viņa nav ķēniņa, viņa ir ķēniņa, jaunā ķēniņa pamāte, kas ir šī ēnas figūra arī. Un viņa līdzinās arī tai trikstera figūrai. Jo viņa ir tāda īsti, kas viņa ir māte? Labi, viņa ir pamāte. Viņai tā kā vajadzētu atbalstīt to savu dēlu. Un viņš tagad ir atvedis līgavu. Tā līgava tāda kaut kāda jocīga. Ja? Un tad viņa pastrādā kaut ko sliktu. Viņa pastrādā sliktu, kaut kādu sliktu darbu. Un ja mēs paskatāmies tā kā uz mums, ko es salīdzinu ar sevi, mūsos iekšā ir šie te kompleksi, ko es te tagad stāstīšu? Vai man vispār sapratīs? Vai es vispār saprotu, jums ir bijis tā, kad kaut ko dara, un tad, varbūt man nevajadzēja šito sākt darīt. Ir tā bijis? Tas tā bieži gadās, vai ne? Un tas ir tas pamātas darbs, kura saka, nevajadzēja tā līst šitos to pilnu. Tu vēl neesi gatava. Ja? Un ko tā pamāta izdara? Aizved bērnu, ja? Un nosmērē lūpas ar asinīm, pasaka, tu pati viņu apēdi. Tas būtu tā, kā es būtu pateikusi Soltē, vakar būtu piezvanījis, Solvita, zini, man nekā nav, es nebraukšu pie jums. Es vispār, tu man vari lūgties, bet es šito darbu tālāk neturpināšu, tāpēc, ka es jau kaut ko esmu radījusi, ja? Jo tā meitene sēžot tajā ozolā, viņa ir tik izaugusi, ka viņa ir spējīga radīt. Viņa vēl dara to savu nātru darināšanas darbu, viņa vēl nevar runāt, bet viņa jau var radīt. Un tāpēc es šo pasaku arī ļoti saistību tiešām ar to, ko es tagad daru. Kad kaut kādā brīdī var ienākt mans komplekss, mana pamāta, ka komplekss, kas saucās, es neesmu pietiekoši laba, un viņš var apēst, var izdarīt tā, ka es pati to savu radītu augu apētu. Cilvēku dzīvē tā ļoti bieži notiek. Tas ir, patiesībā jebkura, kā garīgās tās skolas apraksta to garīgās attīstības ceļu, ka ir tumšā nakts pirms rītausmas, tāda, kad ir, bet tas ir jāiziet cauri, un tikai, kad cilvēks ir izgājis to cauri, tad viņš var to, gaismu sasniegt. Tā ļoti īsti, Jā, tieši precīzi, jo tā meitene jau varēja jebkurā brīdī pateikt, es to neesmu izdarījusi. Ja? To pamāta izdarīja, viņa man lūpas nozmērīja ar asinīm, viņa aiznes to bērnu, bet viņa vienalga pacietīgi iet. Viņa pat iet uz karatēm. Ja? Tad šī pasaka mums tieši arī māca, lai cik tie tevi kompleksi ir aktīvi, lai cik viņi grib nogalināt to, ko tu esi tur radījis. Klusē, ej, būs. Ja? Tā ir ticība patiesībā. Tā ir ļoti liela ticība saviem spēkiem,
spēja noticēt tam, ko es daru, un ka tas, ko es daru, jā, viņš piepildīsies. Ir garīgās kustības, kuras uzņem cilvēks tikai tad tur, ka viņi ir izgājuši šo te cauri. Ja viņi nav izgājuši šim te procesam cauri, tai tumšajai naktī, tad viņi nevar, tas kā iniciācijas process, ja? Bet brīnu pasakas ir pilns ar iniciācijas procesiem. Ja? Un šis ir tas iniciācijas process, bet tas ir tieši tas feminās daļas iniciācijas process, lai viņš varētu izglābt to animusu. Ja? Tie brāļi sākumā viņi ir tas komplekss nospēstēji, bet viņi veido jau to arhetipu, to animusu, kurš ir nopūrs. Kurš ir nopūrs tikai tāpēc, ka kaut ko sliktu sastrādāja, un viņai tā maskulīnās tās daļas apdvēselošana, bet apdvēselošana prasa ļoti lielu, smagu, sāpīgu darbu un ļoti lielu izturību. Vai tev ir versija, kāpēc ir 6? Vai 7? 6 ir tā kā tas nepilnīgais skaitlis, un beigās sanāk 8. Tad ir, kāds ir skaitīju, 6 brāļi, ir tā māsa un ir jaunais ķēniņš. Bet kopā sanāk 8. 8 jau ir tas 8 Kristus skaitlis. Jā. Tur īstenībā katrā pasakā arī var šos tēlus visus skaitīt. Bet 6 viņš ir, es neesmu absolūti ļoti liels speciālists par skaitļiem, bet 6 ir kaut kāds nepilnīgais skaits. Viņš vēl arī labs skaits, savus skaits. Ir okei. Jā, bet viņš tajā nepilnīgā stadijā. Jo pilnīgā stadijā savus skaits ir 9, jā, respektīvi. Šis ir tas tajā nepilnīgā stadijā. Jā, droši vien, ka atkal no katras šķaudnes var skatīties savā. Jā, protams. Un 9 ir tad, kad viņi... 9 ir mazais bērns, tad ir 9. 9, un pēc tam veidojās jauns, kad viņi dzīvo laimīgi kā vienos esam. Man tā kā cita pakāpina. 9 ir 10 skaitīšanas sistēmā. Tas pabeigts, jā. Tā tur ir tā skaidrība. Tā, kas man te vēl bija? Tā, Tu teici, ka būs tālāk prasāt? Būs, man sagatavotas 6 šobrīd. 10 skaidīšanas sistēma vienkārši ir dabiski, jo cilvēkiem 10 Tas līdzāk, ka tā ir iznāk. Tava versija, kāpēc viņi tika par gulbjiem? Es neesmu gulbis, es jau viņiem nepieķeros klāt, ko varbūt, kur ir simboli? Es neesmu simboli, es tik daudz zinu, ka gulbis ir sievišķā un vīrišķā, tā kā savienojums, un vienlaikus tas ir attīstības simbols. Kāds vēl būtu versijas par gulbi? Bet caur sievišķu un vīrišķu, un varbūt pat arī, saistībā, varbūt, es nezinu, ar jaunavību kaut kādā veidā. Interesanti, ka gulbis ir vīriešu dzimtē, bet gulbi to graciozitāti skaistumu mēs asociējam ar sievišķo skaistumu. Tas ir stāsts par to, ka mūsos iekšā ir divas daļas, vīrišķies un sievišķies. Ja? Mēs nevaram nodalīt. Jā, un ja mēs to apskatām šajā kontekstā. Tieši tas, droši vien, ka viņus tā kā nolāda par gulbiem. Kāpēc viņus tieši par gulbiem nobur it kā ar vārdiem, jā? Jā, varētu jau par vistām, vai ne? Tas ir ļoti interesants. Tas ir gulbiem tieši. Vistas ir jau arī pasakas, kur ir kraupļi. Kraupļi, tas ir cits stāsts. Tas ir cits stāsts, jā. Tas arī cits simbols. Jā, tā kā šis... Bet tas gulbis iedala vienlaikus seksualitātes. Un arī vienlaikus seksualitātes. Un tiešām tas ir par to briedumu periodu, acīm redzot cilvēka dzīvē, kad ja viņš jau sāk pieaugt, ka tu minēji, ka tā ir jaunība un jaunavība un pārtapšana par nogrieduši. Un tad arī, teiksim, meitene ir meitene, bet tad, kad viņai parādās tas vienā mirklī viņa pārvēršas par gulbi. Un tā tad ir
kā to saka, seksuāli nobriedusi, ja skaista, tas skaistums iznāk ārā, viņš ir manāms katrā kustībā, tieši kā seksuālā šī, gatavība, enerģija nobriešana. Tad, ja brāļus nobur par gulbiem, tad viņiem tiek dots kas uzdevums sameklēt šo sievišķo. Viņiem ir uzdevums, babūdēs uzdevums, bet viņi ir noburti, un viņus var izglābt, viņus var atburt tieši šis sievišķais, tā māsa sievišķais, bet varbūt fantazējot šādi, tad varbūt, kāpēc tā meitene vienu brīdi izdomā, ka viņai jāiet tie gulbi meklēt. Varbūt viņā sāk pamosties kāds tā kā jaunā meitene, mazā meitenē katrā, pamosties šī seksualitāte, un tad viņa iet meklēt un tieši tos gulbus. Ja? Tas viss ir ļoti neapzinātais. Un meklējot šo savu sievišķību, viņa atrod šo vīrišķo. Izpestīja tos gulbus no tā nobūro. Tātad meklējot sievišķo sevi, viņa īstenībā harmonizē un atrod to vīrišķo sevi. Jo tikai tā viņai būtu nobrīvus. Jā, jo iesākumā viņa ir infantīla. Jā, infantīla tādā ziņā, ka viņa ir naiva, viņa ir stulba, bez jēgas. Nē, viņa vienkārši nav. Ja viņa neatrod. Viņa ir attīstījusies tajā savā viņa nav ne feminīnās enerģijas, ne tās maskulīnās enerģijas. Viņa vēl ir tas infantīlais bērns. Infantīlais bērns, kas ir mazais bērns, līdz tam viņu dzīvumbriedumā, ir pubertāte, ka tur sāk strādāt hormonālā sistēma. Kurš vecums tas varētu būt? 12, 11. Jā, labi. Šobrīd ātrāk 9, 10 sāk kurāt. Nē, diskusijas, tas mums varētu teikt šobrīd sabiedrība. Bet vispār, paskat, ka Indijā nobrieduši sievietes ir 12. Jā, man jārunā par šo te. Cik nevis tu ir nobriedušas, mums vienkārši spiestas tādu. Sabiedrības raksturs ir tāds. Jā, bet arī pašā laikā reāli jau hormonāli viņas ir gatavas, cik lietā viņas ir gatavas, kā... Un arī meitenes attīstībā jau ir tas latentais periods. Tad, kad meitene sāk no dzimumu briest, viņai jau nevajag to seksu, viņai nevajag neko. Viņas ķermenis atrodas īstenībā tajā latentajā periodā kaut kāds 3 gadus. Un varētu arī ozolā, jā, un viņai tur arī jāpaliek. Un tur ir drošība, viņas arī dod šeit dot to drošības, kas teiksim, mūsdienās ar preses starpniecību tiek norauts. Viņas tiek izmesti no tā ozolā. Jā, un patiesībā tas visu laiku provocē mūsu bērnus un jauno paudzi. Veidoties pilnīgi savādāk un disharmoniski aug. Un šī ļoti bērni ir apdraudēti. Kādā ziņā apdraudēt? Viņiem tiek kas, izrauts? Viņai ir norauts. Viņam periodā, kad bija jābūt latentam, viņam nav šī ozola aizsek un viņš netiek pasargāts. Viņa tiek staigīta māstāta, tā kā, iekšēji, viņai taču vajadzētu būt seksīgai meitene. Viņa nevar tur vērt tos savus kreklus un aust un šūt, bet viņai ir jāiet pa pasauli, jāstiek uz cilvēku, tas ir pilnīgi kaut kas cits. Šī gadījumā vai uzols tad nebūtu zināšanas vajadzīgas? Uzols diez vai. Es domāju, ka tās zināšanas viņa apgūst aužot. Uzols ir kā vide, jo, piemēram, ja man 3. klasē meitenes vai zēnis atnāk un saka, ka es redzēju telefonā kaut ko, par ko tas bērns nevar runāt. Un vienlaicīgi viņš saprot, ka citi bērni ķiķina, citi saka, tev to nevajag vēl redzēt, jo tev sevi jāsargā. Un tas ir tas viedais bērns, es domāju, kas to var pateikt, kuram ir pietiekoši sargājoši vidi, pat ja viņš ir redzējis. Tā kā savam vecumam nepiemēro tas seksuāls kadrs. Jā, bet uzolā jāsēž meitenei. Puikām nav tas latentās periods. Tas atliec uz meitenei attīstīt. Īstenībā puikām arī, es domāju, kaut kādā mērā būtu jābūt. Puikām ir tas, puikām ir tāda pasaka, kur viņš neiztur to pārbaudījumu, viņš tāda nonāk pazemē, tur ir princese,
viņš nedrīkst viņu redzēt, viņam, ir tā uguns jāuzšķiļ. Viņš uzšķiļ, viņu ierauga, un tad viņu tuliņ prom uz kalnu augšā. Viņš tur sēž kalnā augšā. Tas ir periods priekš viņa. Tā kā. Viņš sēž kalnā augšā, viņu ozulā. Viņš klintī, kaut kur vai piekalts, vai uz klints, jūrā, salas vidū, izolētā. Tas ir pa vientulību. Tā kā viņam arī ir šis periods, bet viņš ir savā. Ja meitenei ir jābūt tā kā vairāk sevī iekšā, jābūt sevī tajā savā kodolā, tad puišiem ir tomēr... Tad puisis viņš dara tā, ka viņš pats mēģina tikt laukā no tās klints. Viņš tā kā nesēž tur to laiku, kas viņām tur ir pateikts, ka tev tur sēdēs. Ja? Viņš izkārpās, viņš pārpeld, viņš atrod, kā tikt no turienes prom. Un tad, kad viņš tajā brīdī, ka viņš atrod, kā tikt prom, tad acīm redzot notiek tas, kad nāk laukā tas viņa vīrišķais, jā, tas spēks. Viņam tam spēkam ir jānāk laukā, ja sievišķiem spēkam agrīnajā tajā latentējā periodā ir jāsamācās, tad viņam ir jānāk laukā. Viņš iet, cīnās, karo, meklē, uzvar, viņam ir jānāk. Vīrietis ir aktīvāk uzstāvā, bet otras puses, teiksim, par cik man ir bijusi, kadreiz es esmu, teiksim, runājis ar cilvēku, kas arī, teiksim, piemēram 10 gadu vecumā, teiksim, kādas sievietes pavests un pierulēts, ja, teiksim, tad, viņam arī tomēr tajā psihiskajā sfērā ir diezgan dziļa psihotrauma, ja, teiksim, viņam kaut kas nav kārtībā, tas bija labi redzams, ka viņam nav kārtībā tajā seksuālā sfērā. Jā, jo tā nav viņa, tas, vardarbība ir kurā gadījumā, Jā, varbūt pat nebija liels vardarbības, bet kurā gadījumā viņu ieinteresēja varbūt, jā? Jā, bet viņš ir gājis ne to ceļu aizgājis vienkārši. Viņam ir aktīva darbība, bet viņš aizgājis ne to ceļu. Viņam bija jāiet kaut kur citur un jādara kaut kā citādi, savādāk jāpierāda to savu vīrišķību. Bet viņam... Neļāva izvēlēties, ja mēs runājam par vardarbību, tad bērniem netiek prasīts, vai viņi to vēlās. Jā, tieši tā. Tas notiek vienkārši līdus, un tas nav normāli. Nejautāja, viņi nevar atbildēt. Šajā pasakā, kā tur tā prāts radās. Tā ir arī kaut kāda vardarbība. Bet tā ķēnība, saproti? Jā, bet kā, viņš jau prasīja, vai viņa nāks, viņu spilu, viņa nāca, viņa pati nāca. Kā māja ar galvu, viņa piekrīt, un es domāju, ka viņa tā kā apzinās kaut kā. bet kā jūs to skaidrojat, kāpēc viņi tad nenoturējās tos 3 gadus futbolā? Tāpēc, ka viņai bija laika. Tāpēc, kā puisis pats aiziet, tad viņa aiziet tai pasaulē, bet no ārējā impulsa mudināt. Jā, un visu jau nevar tajā schēmā ielikt. Nevar, tur jau tā lieta, ka tās ir tikai schēmas tomēr. Tāpēc es saku, ka es to salīdzinu ar radošo procesu, jo viņa rāda, es salīdzinu vispār ar radošo procesu. Ja? Tad, kad mēs kaut ko sākam radīt, tad pienāk brīdis, kad mēs jau to, ko radām, mēs jau varam sākt rādīt pasaulē, bet viņš vēl nav absolūti gatavs. Tas, ko mēs darām šobrīd šeit, ko Solvita dara, tad prezentējot, varētu Solvita vien pati sēdēt 5 gadus, uztaisīt schēmas un izdomāt, un tad sasaukt visus šitos cilvēkus un pateikt, tā, man ir šitas te, tad redzīt. Bet nē, bet notiek tā, ka kaut kāds brīdis, kad atnāk ķēniņa dēls, kad kaut ko, kad ir tie pat pa posmiem metapiekus. Nē, ir brīdis, kad, lai tu kaut ko radījusi, tev ir jānonāk kaut kādā kontaktā ar kaut ko. Notiek kaut kāds dialogs, kaut kas ir uz radījumu. Jo jāieņem ir kaut kas no ārā arī. Ko tu radīsi, tu esi tikai sevi. Un tur ir tā mazā bērna piedzimšana, jā, kas ir jau simbols. Kā rezultāts. Jau rezultāts. Jaunā pasaule. Jaunā pasaule, jā, tas ir jaunā patība. Un tāpat kā sievietei, kad dzimst arī bērns ir paslēpts. Un ilgi ir paslēpts, vai ne? Viņš attīstās paslēpts. Vai, teiksim, kad ola, teiksim, griedināta, jā? Tas ir paslēpts. Un tad vienā brīdī viņš nāk ārā. Bet viņš arī tad nav gatavs. Viņš joprojām vēl nav pieaudzis. Viņš nav gatavs. Tad kas mums ir? Mums ir liela ola vai mums ir bērns, ko mēs tagad? Nav starpīgi. Jo tas ir viens un tas process, tikai dažādi manifestējumi.
Tad mēs vēl kādu pasaku Labi, paņemam vēl vienu pasaku, kas man īstenībā ļoti patīk. Ausīm nenormāli vardarbīgi, jā. Bet man viņa ļoti patīk. Tātad ķēniņa meita zārkā. Atsakot, vienam ķēniņam ir viena meita. Bet tā ķēniņa meita ir nogurta. Viņa ir nogurta tā, ka viņa ir pilnīgi traka. Viņa vienu reizi, viņa visu laiku guļ, un vienu reizi diennaktī, no 11 līdz 12 vakarā viņa pamostās, un tad, kad viņa pamostās, tad viņa visus rīt nost, aprīt. Atsakot, viņa visu sēd. Viņa kļūst par cilvēkiem. Un ķēniņš viņai paslēpjas baznīcā. Viņa guļ glāžu zārkā, baznīcas vidū, un nāk tagad visu sādi prinči un karaļa dēli un bruņinieki, un lai varētu, jo ķēniņš, protams, ir apsolījis tas, kurš izplatīs no šī noboruma viņa ķēniņa meitu, tas dabūs viņu par sievu un, protams, visus pārējos labumus, ja? Jā, ir nākuši daudz, un aparītī ir daudzi bruņinieki, daudzi prinči un karaļa dēli ir apēsti. Un ir tāds viens puisis Dāvītis, kurš kādam saimniekam gana cūkas, un Dāvītis kādu brīdi dzird balsi, ka viena balss, viņš ir laukā, viņš gana cūkas, un balss viņam saka, Dāvīt, tev ir tur jāiet. Nu, ko Dāvīts? Viņš ir vienkārši gana puisis, kad ne gana zēns, bet viņš ir gana puisis. Viņš iet uz turienu un iet pie tā baznīcas sarga un saka, nu, es tagad varētu to ķēniņu meitu mēģināt izpestīt, bet viņu var izpestīt tad, kad viņu izpestīt var tā, ka viņu 3 dienas nosargā. Bet sakot, tas, kurš iztur baznīcā iekšā 3 dienas un paliek dzīvs, tas to visu arī dabūs. Tā var izpestīt to ķēniņu meitu no tā nobolā. Nu, baznīcas sargs paskatās uz Dāvīti un saka, nu klausies, te ir nākuši ar plintēm, ar vairogiem, ar zobaniem, ar visu sādiem, bez mazvai karaspēkiem, neviens nav palicis dzīvs, un ko tu Dāvīti muļķīgi domā, ka tu tagad nosargāsi plikām rokām šitāds skrandājums to ķēniņu meitu. Nu, viņš tā arī saprot viņu, bet viņš saka, nu, es varu mēģināt, jo, ja jau mirt, tad lai nu es tur savā pļavā cūkas ganot mirštu, ja baznīcā tieku ķēniņu meitas apēsts. Jā, tad labāk es mirstu šeit. Nu, tad tas baznīcas sargs un ķēniņš pats arī pasmējās par Dāvīti, tikai, nu, lai nu iet, nu, kārtējais, jā, nu, lai tas špēr tā princese. Bet tad, kad viņš ieiet baznīcā, tad pie viņa pienāk mazs vīriņš ar garu vārdu un saka, Dāvīt, labi, ka tu esi atnācis. Es tev teikšu, kas tev ir jādara. Pirmajā naktī tev ir, viņš saka, tu paslēpies, tad, kad nāks tas laiks, ir tikai 1 stunda, tad, kad viņi ir traki un kad viņi ir nāk laukā no tā zārka, tu paslēpies aiz altāra un tikai nekusties un pat neelpo. Nu, izturi bez nevienas skaņas, šonakt viņa būs akla. Viņa tev nepamanīs. Izturi, tikai izturi. Stāvi, paslēpies aiz altāra un būs. Nu, ir šī liktenīgā stunda, bet nu Dāvītam ir šausmīgi bailes, viņš tur trīc pie visām miesām, un ķēniņa meita ir ārā, skrien pa baznīcu un kliedz, dzird, jūtot cilvēka smaku, ir, būs, mēs te, kas te mums te veselam pulkam būs ko paēst. Un skrien pa to baznīcu, skrien, un nevar atrast, un ir gan drīz jau ieraudzīja, jau pie altāra pieskrēja, un pulkstens nostukam 12, ķēniņa meita atpakaļ zārkā, Dāvīts pamirs aiz altāra, izlien ārā, aizplunkurā līdz durvīm, tikai aiziet ķēniņš, no rīta ķēniņš atnāk, skatās, Dāvīts ir dzīves. Dāvīts dzīves, Dāvīti aizved uz pīli pabaro, var sakot, Dāvīts dabū pilnu, ne visus, vēl ne visu. Viņš dabū pilnu pansi. Tādu, kādu viņš iespējams samām dabūjis. Nu, vakarā viņam atkal jāiet. Viņš, protams, klabošiem zobiem trīcošu sirdi, iet iekšā baznīcā, un atkal vīriņš iznāk viņam pretī, viņš saka, labi, Dāvīt, ka tu atnāci. Šodien tev būs grūtāk sargāt savu ķēniņu meitu, tāpēc, ka šodien viņa būs, nu, viņa pārādus, jā, šodien viņa būs redzīga, bet tu izdari tā. Tad, kad būs te pulkstens 11,
tu apgulies kreisajā pusē blakus zārkam, kad vāks kritīs nost, vāks uzkritīs tev virsū. Un viņa tev nepamanīs. Viņš tā arī izdara, bet, kad vāks krīt virsū, uzkrīt viņam uz pirksta, jo viņš ir pišķiņtu ne tā vēl paspējis apgulties, un viņam ir šausmīgas sāpes, bet viņš zina, ka viņš nedrīkst ne pīkstēt, ne citādi izrādīt savas sāpes, viņš guļ un tā zārka vāka. Ķēniņa meita ir izsalkusi un ārdās pa baznīcu tā, ka žvīg žvāksiet un meklē, un tikai tad, kad zārks paceļas, lai viņi varētu iegūties zārkā, viņi ierauga, bet atkal ir pavēl. Dāvīds ir pamiris, ir dzīvs, un no rīta nāk ķēniņš ar saviem sargiem, skatās, Dāvīds ir dzīvs, Dāvīds atkal dabū pilnu pansiju, viņu pabaro un viss, bet viņš visā tajā pasakā ir tāds pusdzīvs, jo tās ir īstās šausmas. Nonāk 3. vakars, viņš ieiet baznīcā, vīriņš klāt viņam un saka, Dāvid, labi, ka tu atnāci, šodien tev būs visgrūtākā diena. Tev, bet lai tu varētu palikt dzīves, tev ir jāuzkāp pašā augšā pie baznīcas griestiem un šeit sameklē saites, siksnes vai virvis un piesienies augšā pie paša, tā kā baznīcas tajā kupoli, pašā augšā piesienies. Un iztur. Dāvidim, protams, tas ir ļoti grūts darbs, viņš sameklē auklis piesienās tur un viņš nedrīkst kustēties. Princese izlec ārā no zārka, skrien pa baznīcu, kas tā traka pilnīgi, viņa tur lec un skrien, un ierauga Dāvidu. Ierauga Dāvidu un viņa liek ķebļus. Liek. Ķebļi nokrīt, viņa neuzliek. Liek otro reizi, ķebļus uzliek pārāk augstu. Nevar aizsniegt Dāvidu. Nokrīt atkal guļos. Un 3. reizi liek ķebļus un jau pieķerās gandrīz Dāvīti pie kājas, bet Dāvīts paspēr viņu nost, viņš viņu nolido un ir uzlēts. Bet Dāvīts pie griestiem tur ir pilnīgi pamirs, ienāk ķēniņš, 3. diena, ķēniņa meita ir svabadi no tās nobūruma, tagad viņa ir brīva, Dāvītu nevar atrast, jo viņš tur ir pamirs augšā, noņem Dāvītu nost. Var sakot, viņi tur arī izārstē no tā visa pamiruma. Tad, ko mēs redzam? Mēs redzam sākumā, ka tā sievišķā daļa, viņa ir nogulta. Tā femīnā daļa, viņa ir traka. Viņa ir absolūti traka, viņa ir kompleksa varā, viņa ir agresīva. Un tā ir tā mums, tas ir kaut kāda tā daļa, kas ir aizgājusi ēnā, un viņa ir, kaut kāda psihoze patiesībā, viņa ir psihozē, viņa ir pilnīgi neprognozējama, nevadāma, Un tad ir tā vīrišķais, kas nāk, tas animus, vai viņš nāk, un viņš ir spējīgs izpestīt, bet nedara nekādi ieroči, nekādas tur karaspēki, nekas no ārējās, no personas, nedara nekas, Neviens ierocis. Atnāk parasts, naivs, ganu zēns, un kas ir ganu zēns? Ganu puisis, kas ir gans? Gans vispār ir arhetipi, par sevi Kristus arī gans. Tieši tā, Tātad viņam ir pieredze, viņš var noganīt cūku baru, tad viņš ir gans, viņš jau ir automātiski tā kā nosauks, viņš nav tur kaut kāds tirgotājs, karavīrs vai kaut kas, bet viņš ir gans. Viņš ir gans, kuram ir saikne ar dabu, viņš dzird balsi, viņam ir saikne ar intuīciju, ar instinktiem. Viņam tas ir, jo arī tās pats cūgans, tās cūkas, tad pasakās dzīvnieki vairāk saistīti ar instinktiem, ar to instinktīvo mūsu dvēseles daļu, un tāds viņš aiziet, un viņam ir palīgi. Acīm redzot, ka tie, kas viņam ir palīgs, viņam nāk šis vecais viedais vīriņš, kurš saka, Dāvīd, labi, ka tu atnāc, diez vai viņš ir nācis tiem, kuri nākuši ar plītēm sargāt to. Viņš diez vai ir nācis palīgā tiem, kas ir nākuši baznīcā sargāt. Viņam ir paškontrole. Jā, viņam ir kaut kas vairāk. Viņam ir tas viņš ir kā dabas daļa arī.
Viņam pašam, iespējams, ka viņam ir tā kontakts ar apziņas, ar zemapziņu. Jā, tā ir. Tad viņš tas Dāvids ir tas, kurš nāk, viņš tāds nāk, viņš ir tas vīrišķais, kurš ir jau savienojies ar to garu. Jā, bet tā dvēseliskais ir slims. Nu, tā sievišķais, viņš ir nobūts. Bet Dāvītam ir kontakts. Pašam ar sevi. Viņš nav īsti, jā, viņš nav drošs, viņš ir īstenībā ļoti bailīgs. Viņš tiek parādīts tāds tās tā kā bailīgs, bet bailīgs... Viņam ir paškontrole, viņš kontrolē šīs bailes. Viņš kontrolē, jā, tad, ja mēs salīdzinām ar mūsu iekšējo pasauli, jā, tad ir arī mūsu kompleksi, kur ir šī te nobūruma vara. Domāju, ka tur vienā mērā varbūt ir viena, ka, ja mēs runājam par emocionālo līmeni, tur ir arī bailes, tur ir, vai es esmu kontaktā ar savām bailēm, vai es viņas vienkārši izstumju un noliedzu, vienlaicīgi arī savu agresīvo daļu, to daļu, ar kuru spējīgi rīkoties un iet uz priekšu un dod man enerģiju. Un ja es kādu no šīm daļām kaut kādiem dēļ apslāpēju, tad man nav šīs enerģijas priekš rīkoties, vai arī ja tās bailes pārņem lielā mērā, pārāk paralizē vai... Jā. Nu, jo šeit ir tā, ka ja viņi ir trāki, tad Dāvids ir īstenībā tāds nobūties. Jā, viņi ir, jā, tās mūsu daļas, kura viena ir... Dāvids ir mierīgs, jā, tādu, jo viņam nav nekas jādara, jā, tā, nu, nosacīt, vai ne tā. Un viņš nebaro tās princeses, to agresīvo daļu, un tā viņi nespēja saņemt 3 naktis pēc kārtas agresīvo daļu vienkārši. Viņa nosacīt nomierinās, varētu teikt. Un šeit tad īsti, ko es teicu, ka man tā kā slīd no rokām tas, ko es rakstīju arī šeit, kad tomēr tas vīrišķais ir tā darbība, tad šajā pasakā... Viņam ir darbība. Viņa darbība ir paškontrola un miers, vai ne? Izpausme tā, ka viņš tur karoja, tā, bet izpausme tā... Īstenībā tas pats, kas princesē. Viņam jātiek galā ar sevi. Tas, kas viņam ir jāizdara, viņam jātiek. Princesē tas ir jādara, tas ir pilnīgi savādāk. Jā, protams, bet tajā aspektā te ir kopīgais. Bet redz, te ir interesanti, ka taisni parādās, ka tas varētu būt tas vīrišķais animus, jo, kad runa, parasti ir pieņemts, ka vīrietis ir tas, kas apkārtējo pasauli veido un cīnās, vai ne? Bet, kad sīvieti tā kā vairāk to mājas dzīvo, kad arī psihiskās pasaules. Jā, šeit viņi tā kā otrā. Nē, nav viņš otrādi. Viņš nav otrādi, jo viņš vīrišķais, viņš tik un tā dara. Šeit ir jautājums, kā notiek šī darbība. Tā nav fiziskā darbība, bet tā ir tā, ka viņam ir jāienes tas miers, kārtība. Tāpat kā tajā pasakā, tur vajadzēja harmonizēt, viņi harmonizēja ar aušanu, un šeit viņš harmonizē ar savu mieru. Vai ir spēja būt kontaktā ar savām bailēm? Nenolīd bailes. Nepateikt, ka nav, ja tur karavīri gāja un cīnījās, viņiem bija bailes vai viņiem bija mērķis sajūta, bet šeit arī, tā kā tam Dāvidam varētu būt mērķis, bet viņš bija spiests izciest tās bailes. Viņam vienkārši teica, respektīvi, viņš dzirdēja balsēji, un tādā pašā laikā viņš ir pieņēmis, kas ir ļoti svarīgs moments, viņš ir pieņēmis, teiksim, to, ka viņš ir mirstīgs. Viņš saka, vienalga ir jāmirst, vai ne? Vienalga ir jāmirst. Labāk, tad es mirstu baznīcā ķerimeitu, glābdams, nevis tur meļā, ja es esmu izganījies tās cilvēks. Tas jau ir viss izdzīvots. Jā, un šeit ir... Ieši paganīt princesi. Baznīca, ka šajā gadījumā ir baznīca simbols. Baznīca kā simbols, domāju, kā sakrāla. Var arī skatīties, ka iespējams, ka šī pasaka ir radusies tad ar kristietības ienākšanu un baznīca, bet ja mēs... Šajā gadījumā baznīca ir tas pats ozols. Tas pats arī būtībā tas pats ozols, jā. Tas pats, kur vieta, kur ir tās... Tas varēja notikt ozola domu. Kontakts ar augšu, jā, un tāpēc arī viņam arī
tā slēpšanās vietas ir tā, ka nu tāda tālāka, tad ir tuvu pie zarka, jā, tā kā viņš jūt to nāves smaku tur blakus, jā, gulēt blakus zarku un patiesībā tad, kad jau līdz zarka valks virsū. Nu, mēs visi katrs to piedzīvosim kaut kādi, jā, bet es domāju, ka nav tās pašas labākās sajūtas. Tad viņam ir jāsakontaktējas ar to mirušo valstību patiesībā, jābūt ļoti, ļoti tuvu klāt viņai. Vai arī tas, kas notiek mūsdienās, ka cilvēkiem ļoti grūti atzīt bailes no nāves, bet, protams, ka lielākā daļa cilvēku jūt bailes no nāves, un tad viņas izpaužās dažādās psihiskās saslimšanās, vai tās ir fobijas, vai tās ir nepārtrauktas bailes no slimībām, kur ārsti izmeklē un saka, nu nav jau nekādas saslimšanas, bet cilvēkam vienkārši grūti tādā mākslīgajā mūsdienu pasaulē atzīt. Es esmu izstīgs un viņš taču iziet tas ir viena problēma par sevi. Viņš tādu ciklu iziet, viņš ir aiz altāra, kas ir altārs, tā ir tā upura vieta, tāda aiz altāra slēpjas, tad viņš ir blakus viņai, nāvei blakus, un tad viņš iet uz augšu. Bet atkal tā ir atkal tās pats iniciācijas process. Jā. Nu, lūk, un mēs paskatāmies uz princesi, kas tad ir ar viņu, jā? Tātad princese, šī feminā daļa šajā pasakā ir apsēsta ar animusu. Šī princese simbolizē šajā pasakā apsēstību ar animusu. Ja? Kad sieviete paliek traka? Sievietes, kad mēs paliekam trakas? Jūs nesat nekad palikušas trakas? Nē, tad, kad mēs nevaram kaut ko izdarīt. Ir jums tā, ka nevar izdarīt? Nē, tad, kad jūs nevarat dabūt to, ko gribat. Arī tad mēs nevaram kaut ko izdarīt. Tad vajag apēst to vīrieti, ja? Nu, vajag, nē, vienkārši paliekt. Jums nav tā bijis, ka paliekt var apēst ne tikai vīrieti. Vispār, kad es nebiju, un tā ir tā. Vīrietis sievieti patiešām reizēm paliek traka, tā ir, jā, tas ir tas moments, kad katrs vīrietis ir piedzīvojis, ja viņam ir bijis pietiekami daudz kontaktu ar sievieti reālajā dzīvē. Jā, tā kā šodien sieviešu diena. Jo mēs paliekam trakas tad, kad mēs nevaram kaut ko izdarīt, bet tik darīšana ir tā animusa funkcija. Un tas ir tas mūsu animus, sievietē esošais animus, kurš paliek traks, tāpēc, ka viņš kaut ko nespēja izdarīt. Un tad ir tas nobūrums, jā? Un ir tas trakums virsū. Jums nav tā bijis, kad var būt mierīga, un tad iztrakojās, apēd visu, un tad atkal atpakaļ grāsā, zarkā un vaino sevi. Ak, tieši, nu, ko es esmu izdarījis, un kāpēc? Ir tā jūs redzīt? Vienmēr droši ir. Man ir. Jā, un atkal apakaļ zārkā, un tad sāk sevi vainot, viņās man vajadzēja paciesties, un tā ir atkal. Tas saistībā par darīšanu, piemēram, tas ir arī no cilvēka personības atkarīgs. Piemēram, man ir izvairīšanās. Un pēc tam es vainos tevi, kādēļ es izvairījos? Man nevajadzēja to darīt. Man vajadzēja iet un atrast to. Bet šis ir pat tām, kuras paliek trakas, jo jā, bet, nu, un tātad, ja ir mūsu daļas, tad ir mūsu viena šī daļa, kura ir apsēsta ar to animusu. Ir apsēstība. Un šeit ir atšķirība, kad ir tā femīnai, tam vīrišķiem ir tā anima, un tā sievietei ir tas animus. Vīrietis nevar kļūt apsēsts ar animu, bet sieviete var kļūst apsēst ar animusu. Tāpēc, ka tā apdvēseļošana, maskulīnās daļas apdvēseļošana ir pavisam cits process, nekā femīnās daļas savienošanās ar animusu. Tas ir ļoti atšķirīgs process. Es ilgi lasīju, domāju, gāju caur šo, es nevarēju saprast, kā tas notiek. Es nezinu, vai es esmu pilnībā sapratusi tagad. Bet man šķiet, ka šīs te divas pasakas viņas tā kā raksturo. Jo sievietes apsēstas ar animusu pēdējā laikā ir ļoti daudz, un tad viņas nedod vietu vīrietim savā dzīvē.
Es taču varu visu. Un kas tie vīrieši šodien? Kāda tas šodien ir vīrieši? Un tās ir apsēstās ar animusu sievietes, kuras apēd visu. Un viņas kaut kādos aspektos, bet sabiedrība jau viņām to liek, saprot, kas ir. Tas nozīmē, ka visu mūsu sabiedrība ir apsēsta ar animusu. Jā, tikai sabiedrība arī cilvēki globālā līmenī. Un tas ir, izēja no šī atslēga ir šajā pasakā arī, kad tam mūsu vīrišķijai, mūsu tai sievietes, tai animusam, ir jāatnāk plikām rokām uz to baznīcu. Bez nekā, un jāstāv blakus tur, kur viņa tā sieviete trako. Manam iekšējiem vīrietim ir jāiztur un jāierauga, ka viņa ir tāda. Ja, un jā, viņai ir bailes no nāves, viņai ir jāiziet viss šis te cikls, jā, lai tā, kas savienotos ar to garu, jā, tā tas trešais uzdevums viņam. Jā, tā, ka šis ir tas, manuprāt, ko es pat esmu sapratos priekš manis, šis ir svarīgi saprast tieši to, kā strādā vienā gadījumā un otrā gadījumā, ka tas nav vienkārši tā, ka tas ir vīrišķais, tas ir sievišķais, tad ir tā, tad ir tā. Ir savādāk, un tas process ir tāds ļoti dziļš, un viņš nav tāds ieliekams schēmās un satamborējams. Tev jautājums, tātad šī te zārka pasaka, uz kuru vecuma posmu tas attiektos, un kurā vecuma posmā tas būtu īstais viņu tā kā lasīt, analizēt, domāt. Mani bērni šo pasaku ir dzirdējuši. Ārprāt! Bet interesanti. Nu. Es domāju, ka katrā vecuma posmā varētu atrast kaut ko citu. Jā, ja viņš varbūt kaut kādā posmā varētu mācīt par pacietību. Un tu redzi, kad viens trako, varbūt nevajag tev ņemt tos troķus un zobenus, bet vajag vienkārši mācīties pacietību. To, ka kāds trako cilvēki, visi bērni piedzīvo. Labi, varbūt ģimenē ir absolūti mierīga vide, varbūt viņi mācās absolūti superākajā bērnu dārzā. Bet tik un tā tas ir tas pats. Ja, un katrā vecumā šeit būtiski būtu tas, ka tas ierakstās zemapziņā cilvēku. Un viņš paliek un darbojās. Un katrā vecumā viņš darbosies citādi, tā kā jūs tagad skaidrojat, ja, tādu vai tā kā, tikko, ja, tādu vai tas iepriekšējais skaidrojums, tas atkal darbosies citā vecumā. Šis ir pasaku vienkārši tas universālums, ka viņš patiesībā der jebkurām vecumām, ja, viņš der arī jums, ja, tādu, vai ne, kā tagad stāstat, vai ne. Jā, mēs esam šeit, lai noskaidrot ļoti nomodelētu diezgan konkrēti, kurā vecuma posmā, kas tas varētu būt, un man ļoti patīk, kā tu iesāk runāt par šo pacietību. Runa par pacietību, esi tāds un tāds. Tas ir tā 1., 3. klase, ja? kur ir vairāk jau, kur griba vairāk jau parādās, jo mazajiem... Es gribēju pateikt, ka tradicionālā kultūrā, teiksim, piemēram, kā raksta kaut tas pats punkurs, ja, respektīvi tajā savā, respektīvi, ko viņš no savas bērnības atcerās, ja, un ko viņš piedzīvojas, ja. Tad, tur taču stāstīja vienkārši, ziemā bija laiks, ka stāstīja pasakas. Pasakas stāstīšanas, jā. Un tur bija ģimene kopā, un visi vecumi tur piedalījās, ja. Tad tas process notika priekš visiem, ja. Viņš nebija priekš kaut kā viena, un, teiksim, Indijā vēl tagad lauku, teiksim, miestos, kur ir tās, kā viņi tur sauc tās pasakas, īstenībā, to stāstīšana, ja. Ir kaut kāds vīriņš, kas atnāk un tagad stāsta stāstus, ja. Un tas ir visiem kopā. Vienu stāstu man ļoti patīk šis stāsts, kur es izlasīju arī, kad Austrālijas aborigēniem, viņi audzē rīsus, ja, un tad viņiem ir tāds rituāls, ja rīsi neaug, ja rīsi slikti aug, tad iznāk dzimtas sievietes uz lauka, notupstas uz notupstas vienkārši. Notupstas pie rīsiem un stāsta rīsiem rīsu radīšanas un audzēšanas stāstu. Viņi stāsta rīsiem, kā rīsi ir radušies, ko to viņiem dara, kāpēc viņi ir vajadzīgi.
un rīsi sāk augt. Jā. Pilnīgi loģiski. Ļoti, jā, tad tas ir vai ne? Kāpēc tā viņi augt, viņi zina savu. Viņi zina, un tad viņiem ir vispār jēga augt. Viņi saprot, kāpēc viņiem ir jāaugt. Jā, viņi vienkārši sāk augt. Un to arī faktiski mēs noturbojamies, ka mēs tā kā gribam pastāstīt, lai sāk pareizi bērni augt. Jā, un tas ir stāsts par to, ka nevar augt nezinot saknes. Jā. Un ja mēs, piemēram, ja runa ir par tām pašām, ņemt ārā tās vecās pasakas, vardarbīgās pasakas ņemt ārā, tad patiesībā visu vēsturi nedrīkst mācīt. Jo kāda mūsu vēsturi? Mūsu vēsturi ir vardarbīga. Mūsu dzīves vēsturi noteikti ir vardarbīga, jo tur viss ir. Un ja mēs izņemam kaut ko to visu laukā, tad kas mums palīdz? Falši. Falši? Ja paliek tikai absolūts tāds ir bez ēnas un bez visa konteksta. Jā, paliek falši. Bet kas notiek? Tu vari pamodulēt? Kas notiek? Jā, to visu. Kas notiek, kad bērns aug falšā vidē? Nē, mēs skaisto mēs varam ieraudzīt tikai tad, ja mēs redzam, kad ir kaut kas, saprotam, ka kaut kas neglīts. Labo mēs varam ieraudzīt tad, kad ir sliktais. Un ļauno mēs varam saprast tikai tad, otrādi, labo varam saprast, ja ir tas ļaunais. Mēs nesaprotīsim, kas ir labs, ja nezināsim šo te, kas ir slikts. Tieši tāpat kā tikko mēs runājam, Sauli, kad var šo pasaku izmantot, runāt par pacietību. Jā. Ja ir absolūti ideālā vide, jā, priekš kam tādā vidē ir vajadzīga pacietība? Nevajag. Bērns uzkāp vecākiem uz galvas un ir mazais tirāns. Priekš kam vajadzīga pacietība tādā absolūti humānā, varbūt tādā tīra, pozitīvā vidē spēsim šeit izdarīt, kad viņš atpazīst. Nevis vienkārši, jā, zina tādu pasaku, bet ka viņš atpazīst, kā tas ir dzīvē un kas notiek ar mani, ka tas arī notikt var ar mani, kad es arī varu kaut kādu brīdi palikt traka. Ja? Un ja mamma ir traka kādā brīdī, jo mamma reizēm ir traka, varbūt jūs esat un tādi bērni saprot, es sapratu, man tagad ir jābūt klusam, jānoslēpj aiz altāra, jo mamma šobrīd ir akla. Jo tā arī ir. Jā, tad, kad mums pārņem šis te animus, kad mēs esam viņu gūstā, tad mēs esam aklas. Un tagad skatoties, kas notiek ar bērnu, kuram mamma ir ilgstoši traka, tad viņš noslēdzās un aizvarās, un viņš vairs nerunā, nestāstā mammai, neko viņš jūt, neko viņš skolā dara. Mammai nav vairs kontakta ar šo bērnu. Arī, ja piemēram, redz, un tad ir arī mammai ir šīs citas daļas. Mēs tad skatāmies uz mammas citām daļām. Ja viena no mammas, ne jau mamma ir traka, bet kāda mammas daļa ir traka palikusi. Es arī stāstīju piemēru, ja vēlies konkrēti saprast tas dzīves daļas. Jā. Piemēram, Dēviņš mācās 3. klasē. Ļoti apdāvināts. Viņam ir IQ 120, piemēram. 3. klasē? Viņa līmenī. Nē, viņa līmenī. Es nozīmē, ka starp saviem vienaudžiem viņš ir tā kā daudz pārāk. Bet reāli to bērnu notiek emocionālajā pasaulē tā, ka viņš dusmojās, viņš raud un viņš nekad nevar parādīt savus labos rezultātus, sekmes. Viņam vienmēr ir laika par maz, viņš nepaspēja izpildīt matemātikā uzdevumus un nevar tur sacerējumu uzrakstīt. Un lēnā garā, teiksim, meklējot tos cēloņus, mēs nonākam pie secinājuma, ka tas, ko dara mamma mājās, viņa visu laiku liek bērnam pārrakstīt visas klases darbus un gan matemātikā, gan latviešu valodā, gribēdama labu, jo bērns raksta neglīti. Un skolotāji visu laiku uzsver to. Tu pārvelc burtiņus. Un mamma uz to ir zināmā mērā, tā kā ieciklējusies, ka viņa grib, es taču gribu, lai mans bērnam ir sekmīgs atzīmes, un viņam ir jāuzraksta labi, bez to burtiņu labošanas, un viņa tā kā patiesībā iet
tās skolotājas pavadā, kad skolotājas saka, vajag tik labāk, vajag tik kārtīgāk, vajag tik... Un viņi tanī brīdī vienkārši to bērnu gremdē. Un tas, ko es daru, ka es ar to mammu noskaidroju, kas tad ir tas cēlons, jo viņi man saka, bet es jau arī īstenībā tā daru. Es nemaz nerakstu tā visus skaisti vārdus. Man arī pa laikam patīk pārvilkt kādam burtam vēlreiz. Un tad mēs vienojāmies ar to mammu, ka viņa mājās neliks bērnam pārrakstīt. Viņa samierināsies ar to, ka tie darbi būs tādi, kādi būs, jo bērns tiešām pieļauj dzīvē kļūdas, un jo viņš vairāk pieļaus un sapratīs, ka viņš var kļūdīties, jo viņam būs vieglāk emocionāli pārdzīvot savus zaudējumus, un viņam būs arī citas jūtas bez nepārtraukta zaudējuma sajūtas. Un savukārt uz skolotāju, tad es gāju vienojos, ka viņa nevērtēs pēc blītuma. Viņa vērtēs pēc būtības, ko bērns ir izdarījis. Un rezultāts? Rezultāts ir tāds, ka bērns vairs netiek vainots par kaut to, kas viņam ir kā varbūt organisks traucējums. Ka viņam rociņas un smadzenes savstarpēji darbojās tā, ka viņam ir vienkārši vajadzība to darīt. Kad viņam ļauj attīstīties, apējot šo viņa grūtību, neievērojot. Tolerējot. Jautājums, vai pie šādas situācijas, kad nav vairs tā apusējā spiediena, vai viņam vajadzētu būt, ka viņam dabīgi uzlabojās? Jā, tieši tā viņam tā kā rodās elpa un telpa un bērns atplaust. Un rodās tā kā ticība saviem spēkiem. Vajadzība pašam, tā kā rakstīt. Viņš pats sāk vērtēt, ka tas nav labi, kad es gribētu labāk. Tas ir tur vēl pēc gadiem. Pēc gadiem, jā. Tas nav tik ātri. Tas nav ātri. Un ātri, jo, man ienāca prātā, tagad es varu tev atbildēt uz tavu jautājumu, par kas notiek terapijā, arī ar pasakām tieši strādājot. To es daru gan ar maziem bērniem, gan ar bērniem, gan arī ar pieaugušajiem, kad ir šie konflikti, un mēs strādājam ar simboliem, mums ir plaukti pilni visādiem tēliem, visādām figūriņām, un tad, piemēram, šīs te daļas, ko mēs tagad tā ķidājam to cilvēku par tām daļām, ka man ir gan tas, gan tas, tad es, piemēram, pasaku, izvēlies vairākus simbolus, kādas ir tavas daļas. Man ir tāda, un tad es esmu tāds, un tad es esmu šitāds, un tad es esmu šitāds. Tagad izvēlies mammas simbolus, kad mamma ir tāda un tāda. Un tad viņš tā kā saliek, un es tā kā ar sistēmisko terapiju arī strādāju, šis ir apvienojot gan sistēmiskais, gan pasaku, tad es viņam saku, tad kura daļa ar kuru daļu, kurā brīdī ir kontaktā, un kas notiek? Un ja mammas šitas te, un viens no tiem ir mammas puķis, 9 galvainājs, man ir tāda viena figūriņa, un tad mamma ir šitāda, un tad saku, un tad kuru no tām tavām daļām viņa apēr? Un uz kuru viņa ir vērsta? Un tad viņš ierauga, ka patiesībā tā mamma jau nav ļauna vispār, tā kā visa. Mammas patība nav ļauna, bet ir viens tikai kompleks. Tas aspekts. Viens, Un tad viņš ierauga, tas bērns, un arī pieaugušie tā dara, kad patiesībā viņš nav vērsts uz mani visu, bet tikai uz vienu manu punktu, tu dari. Un kad nav tā sāpe tik liela, kā tajā brīdī. Tajā brīdī liekas, un tad saslēdzās tā visa patības, tā visa kopējā. Tur man ir apzināti, tā kā varbūt zemapziņā tas notiek, bet tas ļoti labi strādā šis te. Un tagad, ja mēs varam ieskicēt, ir teiksim, šī zāka pasaka, labi, varbūt ir tā otra, vēl. Ja ir šis te gadījums, konflikts, kur ir daļu meklēšana, vai tu meklētu klāt arī visatbilstošāko pasaku, kura var palīdzēt, tu viņu lasīt, un varbūt jūs mēģināt šo pasaku tā kā teatralizēt? Dzīvē es tā arī daru, nevienmēr, bet reizēm, kad ir, piemēram, tāds kā tieši šis, ko tu tikko teici, izlasa to pasaku, un tad mēs arī runājam par to pasaku. Ir tā, terapijā tas notiek. Bet kā tas būtu skolā, kā vēl? Es domāju, es tieši tāpēc modulēju, kā tas būtu, ka tu tagad ieteiktu, ka šī pasaka der tam vecumposmam,
ar viņu var izdarīt to un to, kas mums ir tā kā iecerēts, ka mēs tā darītu. Diez vai tā varēs. Es varētu pateikt tā, ka šo pasaku vienam vecumposmam var izmantot pacietība aspektā, un tas? Jā, teiksim, kaut kādā citā vēl kaut kā, citā vecumposmā tā. Bet tikko tā tas būs ļoti vispārīgi. Arī Jo pieņemsim tai pašā vecumposmā vienam bērnam tur viena lieta palīdzēs ar to pasaku harmonizēt, un diviem citiem vai trim citiem bērniem ar citu to situāciju un ģimeni un visu pārējo ir pilnīgi kaut kas cits, ko tu ar šo pasaku vari palīdzēt. Nu, bet tas jau tas pasakas skaistums. Tāpēc tur nevar tā. Es domāju, lai savu zemūziņu darbojas uz cilvēku. Tāpēc, jo mēs mēģinām to... Lielums cilvēks var sākt viņā. Nesaprotiet, mums ir paredzēts konkrēts metodiskais līdzeklis, kuru mēs izstrādājam konkrētās aicinu kopīgi pamodulēt, tad kādam viņam ir jāizskatās, lai viņš būtu maksimāli brīvi elpojošs un tāds, kas rosina. Jo te ir tā problēma, ka iedod parastam pedagogam, viņam nav psihologa zināšanas, ja? Tad tas mūsu jautājums ir, kā izdarīt tā, lai nebūtu tikai šī iespēja strādāt ar bērnu tikai psihologam, lai tu varētu jebkurš pedagogs paņemt. Viņam ir biedrs tāds agresīvais, trakais, ja, princis, kas visu laiku skrien un uzvelk visus klasē, ja. Tu nevari strādāt, ja. Tev psihologs ir ar tik mazu slodzi skolā, ja, kad viņš nepalīdz tam bērnam. Tur ir riktīgi terapija vajadzīga. Tur visa māja ir jāizskata un ģimene un tā. Un tev ir vienkārši jāvāc stundas un tu diena no dienas ar šo problēmu cīnies. Tad ir tas jautājums, vai viņam iedodot šādu pasaku princesi tiklu zārkā, vai tā viņam ir palīdzība. Bet diez vai pedagogs to var izdarīt. Daini, tas ir tavs uzdevums. Lūdzu, visas pasakas ievada datorā, izdomā, kā pielikt vadiņus bērnam pie galvas, lai viņš diagnosticē tas dators. Ap ko lieta grozās Starp citu, to var izdarīt. Un pasaka ārā. Nē, starp citu šo metodu var izmantot. Izmantot var, bet nav panacēja arī. Ja Nē, panacēja, protams, tā nav. Bet principā, ko tu saki, tas ir iespējams. Tas ir iespējams. Daini, tu uz priekšu. Tas ir iespējams, ja tā. Jo metoda pastāv, biorezonanses metoda pastāv, vai ne tāda, un pēc tās varētu skatīt. Lūdzu, attīsti šo ideju, labi? Un es vienu prezentāciju skatījos, kur šo biorezonanses metodu bija viena psiholoģija strādājusi ar to, skatījusies tādu, bet ne ar pasakām, ar kaut ko citu, kā tas iedarbojās, kā tas darbojās. Un tas darbojās, protams. Jā, bet tur Es domāju, ka pasaku jau nebūtu jāizmanto problēmas ārstēšanai. Kādas seku ārstēšanai pasakas drīzāk ir kā sistemātisks darbs, ko no mazogas bērns klausoties pasakas. Viņam izveidojās noteikti vērtību sistēma, uzvedību kodeksi kaut kādu. Viņš jau ir audzināts. Es piekrītu, tā ir profilakse, nevis ārstēšana, vai ne, tā ir veselības uzturēšana, nevis ārstēšana, bet principā tāpatās kā veselības uzturēšana arī to var izmantot ārstēšanā, jo to, ko mēs ēdām, ja, tādu, tas jau ir, to var izmantot arī kā ārstēšana. Jā, bet tad ārstējoši pasaka, kā ārstniecības metode, kā tablete, ir tanī brīdī, kad tu tam bērnam lasi pasaku un viņam pēkšņi viņa pilnībā aizķerās. Tad, kad ir pasakas kulminācija, viņš sāk raudāt, ja? Sāk viņam kaut kas celties augšā no zemapziņas, kad pasaka beidzās un atrisinās, viņā iestājās miers. Tad tā ir tablete. Tā jau ir terapija. Bet tā ir arī, jo mēs nevaram nokonstatēt, kā, ja piemēram kaut kāda ķibela tam bērnam ir, viņš pats nezina, kas ar viņu notiek. Tur ir tā lieta. Es pagājušo reizi, man liekas, stāstīju jau par savu bērnu, ko es piedzīvoju, kad viņai bija jāiet uz bērnu dārzu. Mēs skatījāmies Karalu lauvu, es nezinu, vai es stāstīju šeit, skatījāmies Karalu lauvu, un tur, kur tas tēvs viņam nošauj to tēvu, tam Karalim, tam Simbam, viņa nenormāli sāk raudāt. Labi, un raudas, un varbūt vajag slēgt laukā, viņa šobrīd jau ir pilngadīga meita. Es nesapratu, kas ar bērnu notika tajā brīdī. Viņa vienkārši sāk, bet protams, kad ir, jā, bet viņa tik ļoti histēriski sāk raudāt.
Vīrs saka, varbūt ņemam nost to filmu, jā, to kaseti, toreiz video kasetes bija. Un viņa beidz raudāt un saka, mamma vēl. Un mēs liekam vēlreiz to, un es vienkārši darīju to, ko viņa prasīja. Un kaut kāds 3-4 reizes viņai jāskatās tieši nevis visu filmu, bet tieši tas fragments, to gabaliņu, tad, kad tas tētis mirst. Un, protams, tad es vēl nezināju to, ko es šodien zinu. Bet tagad es saprotu, kas ar viņu notika. Jo viņai tajā dzīves posmā, viņai bija jāsāk iet uz bērndārs. Viņas dzīvē tajā brīdī ir kaut kāda nāve, kaut kas mirst, ja, un kaut kam jaunam ir jāpiedzimst. Viņai visa dzīve mainās, jo es eju uz darbu, viņa iet uz bērnu dārzu, viņai viss mainās. Tāpat kā maziem simbam, ja, tam lauvam mazajam bija, ka tētis mirst, viņam jāsāk patstāvīga dzīve. Un viņa tajā brīdī, viņai to nemācēja pateikt, viņai bija 3 gadi, viņa nemācēja pateikt, es esmu ļoti skumja, tāpēc, ka man ir jāiet nākamā nedēļa uz bērnu dārzu. Es ļoti slikti jūtos, un vispār man ir bailes no tā bērnu dārza. Un vispār māma, man liekas, ka tu tagad mani pamet, tu vairāk ar mani nedzīvos katru dienu, bet tu tagad ies uz kaut kādu smirdīgu darbu, ja? Kas atņem viņai māmu, ja? Bet viņš caur tajā brīdī viņš izdzīvoja to. Vienreiz izdzīvoja, otrais, 3. reizi, un viņa aizgājas bērndārzu ļoti viegli. Man 3. bērns, jā, salīdzinot ar 1. 2, viņa aizgāja ļoti viegli. Jo acīm redzot, tieši tajā brīdī, kad viņa skatījās to filmu, viņa izdziedināja tās savas bailes, viņa izraudāja to savu sāpi, nemākot noformulēt. Un tas notiek ar pasakām. Tieši tā arī notiek, ka mēs nevaram pateikt, mēs nevaram. Tieši tāpēc viņas ir derīgas bērniem, jo bērns nespēja vēl apzināties, noformulēt, bet ja viņa viņu aizskar, tad viņa viņu, un ja viņa ir trāpījusi, jā, kad viņa... Bērns pārdzīvo katarsi, kādas ir pie māksla mums dod katarsi, vai tā ir dziesma, vai tā ir pasaka, vai tas ir arī kaut kas skaists. Un pasaka, jā, viņā ir visi tie notikumi, viņš identificējas ar to, viņš piedzīvo visas tās bailes, ko tas Dāvīds tajā baznīcā, kad viņam ir jābūt zem zārka vāka. Jo tur tajā pasakā man ļoti patika, ka tieši tur tā smuki ir aprakstīts, cik viņš bija nobijies, ka viņš bija stīvs, jā. Visas tās viņa emocijas tika aprakstītas tajā pasakā, viņš tur ielītas. Un ne tikai emocijas, ja tur bija runa rakstīts par stīvumu, tas jau ir aprakstīts tas ķermeniskās, ko, piemēram, baznīcas meditācijas mums nedod, teiksim, šos aprakstus, cik saspringts ir tās ķermenis, tā muskuļi, ka tev ir pastiprināt uz izdarbību visas tās lietas, bet pasakām, to visu var iekļaut. Un varbūt arī tad, kad viņš izlasa šo pasaku, viņš dzird šo pasaku, varbūt vēl emocionāli kādu lasījumu šai pasakai, tādu, kur ir emocijas sakāpinātas un tā kā kritums un kāpums, un viņš pats to visu piedzīvo, un tad, kad viņš satiekās ar vienu skolotāju, kas klases priekšā kliedz, jā, es vairs ne pa mamām, bet arī pa skolotājiem, jo es arī skolotāju traki reizēm, tad viņš jau ir sajūtas, ka, un es to tagad atkal jūtu, un man tagad ir jāpaliek mierā, un jābūt klusam. Jā, nevis jāņem tur zobēns un jāiet. Vēl jākaitina skolotāji, ja es aiziešu mammai mājās pateikšu, un viņa atnāks tētis un tev galvu nogrūzīs, arī tā saka bērnu, jo sastopās jau ar šo, un tad, kad viņš ir izdzīvojis to caur pasaku, lasot, klausoties, tad viņš atpazīst tās sajūtas, viņš tā kā zemapziņā, viņš ir tajā zemapziņas bankā, un tad viņš atpazīst, un tad notiek tā sajūta. Uz jautājumu, kurā vecumā kuras pasakas. Jo, saprotiet, tas pats tev, ko tu jau esi pierādījis savā grāmatiņā, kad bērna uzmanības apjoms ir tas rādītājs, kas nosaka kādu veidu pasakas un kādu garuma pasakas mēs lasām. Un jā, teiksim, tādī istabā, ziemas vakarā, sēž pie saimas galda visi vecuma cilvēki, tas nebūtu nenozīmē, ka tas mazulis, kurš klausās arī šo brīnumu pasaka, ka viņš viņu dzird pilnā apjomā, viņš dzird tikai dažus fragmentus, jo maza bērna uzmanības apjoms palielinās ļoti pakāpeniski, un līdz skolas vecumam viņš tikai ir, tās 30 minūtes droši vien, vai ne, bet vēl 4-5 gados tās ir 20-15 minūtes.
Un, ja mēs runājam par to, kāpēc skolotāji reizēm kļūst traki, ja, tāpēc, ka viņam klasē ir, teiksim, 80% bērni, kuriem uzmanības apjoms ir tā kā caurmērā vecuma posmam, tās 30-40 minūtes, bet ir 3 bērni, kuriem ir tikai tās 2 vai 15 minūtes, tātad viņš klausās to laiku, viņš ir ieinteresēts iespējams, bet tad viņš izslēdzās. Un viņai ir jāturpina vadīt šie 80% bērnu, un tie 20% ir patiesībā nevadāmi, un tad viņai ir jāizvēlās. Ja viņi ir apzināti, tad viņi spēj izvēlēt. Ja viņi neapzināti, viņi vienkārši pārslēdzās, viņi reaģē. Tieši tā, to es arī rakstīju tajā grāmatā par tiem vecuma posmiem. Tieši tās uzmanības un arī, jo izpratnē jau viņiem var arī, ir dažādos vecumos, bet tas pasaku garums un varbūt tie uzdevumi. Ja viņam tajos pirmajos dzīvos gados vienkārši ir jāiepazīstas ar pasauli, viņam vēl nav jārisina tie uzdevumi, kas tajos 5-6 gados jārisina. Jā, un arī tas ir tas apjoms, tāpēc jau ir tās mazās un lielās. Arī tāds aspekts, ja ir kāds bērns, kurš vispār vecāk, viņam nekad pasakas nav lasījuši. Bērndarzā viņš pasakas nav dzirdējis, kad mums vēl var dārziņā, kas, ka mēs visu laiku mēs stāstam pasakas. Un atnāk tas bērns, un mēs redzam, ka viņš vispār netver neko no, viņš vispār nespēja šādā veidā tvert informāciju. Un kas ar viņu būs tad skolā, un ja viņš tagad mēs tai bērndarzā viņam visu laiku stāstam, un tad mēs jūtam, ka paiet kaut kāds pusgads, un viņš kaut ko tur jau ieklausās, iejausās. Bet tie ir bērndarzi, kur netiek šīs pasakas stāstītas, kā maize vai kā ūdens, kas mums ir nepieciešams. Bērnam ir nepieciešams šīs pasakas katru dienu. Un tad viņi aiziet uz to skolu, un tas jau arī ir viens no veidiem, kā viņam var izveidoties šī nespēja arī. Viņš tikai multens. Te ir interesanti tas, ka pasakas lasa jau gan bērnu dārzos, kad viņi iet gulēt, bet viņi bieži vien lasa tādas pasakas, kurās tur tā kā nekā nav, ja? Tur droši vien arī ir stāsts par to, ka jālasa ir šīs arī tās tautas pasakas, un man arī strādāju ar bērndārza audzinātājiem, arī bērndārza audzinātājiem grupās ir, ka mēs mācamies strādāt ar pasakām. Un bērndārza audzinātāji saka, ka es izlaižu šitās lietas ārā. Es izlaižu šitās briesmas, šitās šausmas par princesi baznīcā. Vispār nevar stāstīt bērndārzam audzinātājiem. Viņas nelasīšu to pasaku, tāpēc, ka viņām pašām ir bailes no tās pasakas. Un tur taču, kas tā par pasaku, kur aprīd visus cilvēkus, princesi, jā. Patiesībā viņa pati ir apsēsta ar tanimus, jā. Un tāpēc viņi arī baidās lasīt šādu pasaku bērniem. Un ir tās jaunās pasaku grāmatas, kur patiešām, kā tu saki, nekā nav. Jā, tās Disneja varbūt tur nav. To katrs tas bērns nevar piedzīvot.